Labvakar, cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Kā katru otrdienas vakaru, arī šovakar mums Radio Merkurs ēterā Viļņos ir raidījums skanēs Gaismas pils. Nu, šodien šeit studijā Merkur būšu es, Lapiņskas Jurs, mani jauks viesis, kur jūs esiet gan dzirdējuši, apmēram pirms gadiem diviem, trim. Tas ir Indonēzijas goda konsuls, tas ir pareizākos Latvijas goda konsuls Indonēzijā. Tas ir Valdis Tilgals. Ja? Valdis pareizi pateicu. Jeb otrā. Labvakar, klausītājs un godājumie klausītāji, Radio Merkurs. Paldies, Juri, jā, par uzrunu, paldies par uzaicinājumu uz raidījumu Gaismas pils. Tiešām liels prieks būt šeit atkal. Par amatu, jā, esmu Indonēzijas goda konsuls Latvijā, es pārstāvu Indonēziju. Šeit, Latvijā. Šeit, jā. Nu, ļoti jauki. Nu, bet otrādi kā ir? Otrādi ir Ajups Junus, ir Džakartā, viņš ir indonēzietis, kas ir Latvijas goda konsuls Indonēzijā, aha, mans draugs. Un var sakot, viņš latviešu valodas māks, saprots? Viņš saka paldies, labdien. Dien, un tā tālāk, jā. Es arī saku Selamat Siang un Apakabar un Terima Kasi. Var sakot, delikātas, diplomātiskas sasveicināšanās un tā teikt, iepazīšanās, jā? Jā, tieši labi. Tā. Redzi, Valdi, tas ir ļoti labi. Tu neesi pie mums sen bijis, tu biji pie Heidmaņa interaidījumos Dzidravots, vai ne? Tur mēs runājam jau daudz un gari un plaši, bet tur bija atkal savu specifika. Manam raidījumam ir cits specifika. Man raidījuma galvenais uzdevums mērķis ir nest tautā cilvēkiem zināšanas, informāciju par to, kā latviešiem šajos jocīgajos, es teikšu, apstākļos, kādi ir te radušies, ne tikai dēļ Covida un dēļ visa pārējā, bet dēļ ekonomikas, dēļ šiem globāliem pasaules valdniekiem un tā tālāk, var cikot, apstākļi ir tādi, kādi ir, un lūk, mums šajos apstākļos, kādu nekad agrāk nav bijis šeit Latvijā, ja, ir līdzīgi, protams, tur var būt kaut kāds iebrukums no vienas puses, no otras puses, tur var būt karš, tur var būt vēl nezinu kas cits, bet katrā ziņā apstākļi pavisam nav tie, kādi bija vecos laikos. Vecos laikos bija vispirms Latvijā vairāk iedzīvotāji, teikšu, atklāts, ka tie par savu māju, par savu ligzdu, par savu vietu zem saules cīnījās ar visiem iespējamiem līdzekļiem, gan šaujumiem, spridzināmiem, duramiem, dedzināmiem un visu pārjo, lai saglabātos, tauta, lai saglabātos, bet šodien tu paskaties tik vieglu roku, visi bēg no Latvijas kā žurkas no grimstoša kuģa. Un starp visām bijušajām PSRS 15 republikām savienotajām, atceries, padomu, seniem bija, tātad Latvijā ir vislielākais iedzīvotāju kritums procentuālais, mīnus 28%, jeb 0,8 miljoni, tas ir 800 tūkstoši, ir mazāk iedzīvotāji nekā bija padomijas beigās. Nu, vai 200, vai 300, vai 400 tūkstoši tur Lielbritānijā, Īrijā, protams, izklīduši pa visu pasauli, un lielākā daļa pat netaisās braukt atpakaļ. Diemžēl labie kādi 5-10%, kuriem tur vai nu nav paveicies, vai kaut kas nav izdevies, vai vēl kā, un tie nu var būt, ka nu atbrauc, tā teikt, tur nopelnījuši savu pensiju, un tagad šite ar to viņi cer, ka viņi varēs iztikt. Bet skatoties uz tiem nodokļiem, kādi mums tiek kārti plecos, ja būs kakla, es domāju, ka mēs nekādīgi nevaram izdzīvot pat savu mājokli, mēs lielākā daļa cilvēku nevarēs nodrošināt. Ka pat laban pašvaldības maksā kaut kādu tur procentiņu atvieglojumus, neprasa tik lielu nodokli, zemes nodokli un īpašumu nodokli no viņu pašvaldības teritorijā dzīvojušiem pensionāriem. Tas ir viens jautājums. Bet pensionāri arī ar vien kļūst tikai nabagāki, jo visas zāles, ārstniecības izmaksas un vispārējais rada tādas problēmas, ka cilvēciņi arī ar šo Covid vīrusu, es gribu pateikt, ja no ar Covid vīrusi 31 cilvēks pusgada laikā un mēnesis tagad ir pagājusi miruši Latvijā, ja? Ar Covidu. Dēļ, ja no Covida,
kur Covid būtu vainīgs, kāpēc cilvēks nomirst. Labi, ja divi, nu, maksimums trīs cilvēki. Ar gripu, ar spīdu, aidu, ar tuberklozi mums nomirst 100 reizes vairāk. Un par to neviens neuztraucās. Dēļ pīpēšanas, dēļ alkohola pārdzeršanās, arī stabili 50-100 reizes vairāk. Dēļ pakarās noslīkuši šogad jau, paskaties, 60 un cik tur viens vai 63 cilvēki, ja, noslīkuši pašnāvības. Pa gadu vidē tagad mums ir 400, bija pat 1000 cilvēku. Aiziet no šīs pasaules, jo viņi nevar dzīvot, viņiem ir slikti, viņi negrib dzīvot šajā pasaulē, un viņi nav spējīgi paši izkārpīties. Tad redzi, tu esi dūšīgs, apsviedīgs, jauns, gudrs puiss, nu, tu esi superklasē, tur tajā, noteikti tajā 1%, tu ietilps tiekšā, nepavelti tev tādu uzticību, ka par to darbu, ko to godu konsulu un vispār, jo, un arī tavas zināšanas un aktivitātes, viss, ko tu dari, tās tev ir pacēluši stipri augstāk. Tātad, tādiem, tam 1%, tam, nu, nedraudz neizdzīvošanas iespējas, gan es gribu teikt, bet vismaz 50%, ja ne pat 80%, gribu pateikt, ka tie velk dzīvību, velk pēdējās dienas un gaida ātrāk zārku, kad šīs te zemes mocības izbeigsies. Tāpēc iet baznīcā, lūdz Dieviņu. Es atceros, kā man saimnieces mamma augšā gaida, ja, kā viņa lūdz Dievu katru dienu, Dieviņ ātrāk nāc, paņem mani, es vairs nevaru, jo viņai sāpēja visas malas, viņa bija pilnīgi akla, viņa neko neredzēja, knapi varēja pastaigāt, viņai bija kādi tur 92 gadi. Ja. Un tu saproti, un tā dzīve vienkārši mocības. Un lielākā daļa cilvēku būtu ar mieru iedzert vienu tabletīti un šķirties no šīs pasaules, kur viņiem nebūtu nav ne draudzīga, ne patīkama, ne mīļa, ne laba, nekas viņa ātrāk gaida to solīto svētlaimi tur debesīs vai nezin kur, nu vismaz ārkā mierīgi gulēs, ja, kaut gan tur arī izrādās viltnieki ir ielikuši videokameras ārkā un tu saproti, kustās tas līķis, jo, kad tie kauli tur sapūst un tās kustās rokas nokrīt gar zemi, ja, visādi brīdumi notiek to, kā šausmu filmu rāda, bet, nu labi, tas uz mums pat labi neatiecas. Mums ir svarīgākais jautājums, kā mums izdzīvot, un, lai to mēs noskaidrotu, tad es lūkšu tevi, kā apmēram pastāsti par tiem apstākļiem, kādi pat laban ir, kā tu uzskat, vai ir mums labvēlīgi apstākļi. Pie tam redzi, tu daudz braukā pa pasauli, tu esi bijis gan ļoti bieži Indonēzijā, Indijā, Ķīnā, ar tu esi bijis? Nē, es Ķīnā bijis, ja, nu, tad jāizbrauc. Jā. Nu, bet katrā ziņā daudzās valstīs tu esi bijis. Daudzās gan. Un tā tad, redzi, ja Latvija ir pēdējā vietā, 20-28%, tad kura bijusi republika pirmajā vietā, tu zini? Nē. Taģikistāna. Okay. Plus 78%. Gandrīz, divreiz vairāk gandrīz, nekā viņu bija, tad, kad šķīrās no padomijas. Tad tu saproti, musulmaņi. Indonēzija arī musulmaņu valsts. Jā. Un pasies, Indonēzija arī gandrīz 300 miljonu cilvēku. Ja? Tas ir divas Krievijas kopā. Jā. Un it kā kas tur ir? Tas pāris saliņas, ja? Borneo, ja? Vulkāni vēl pats tur. Tur ir pāris 17,500 salas. Nu jā. Jā, sals tur ir tā, ka tur var nomaldīties, jā. Tur par nosaukumiem vispār nav ko runāt, viņas ar numuriem jānumurē, ja, jo kurš tur atcerēsies, vai ne? Jā. Bet, nu labi, Java un Borneo jā. Un tās Sumatra, tās lielās sals, jā. Kas tur ir, tās ir lielas, bet tikai tur arī tie vulkāni pakāji, kā tur viņi dzīvo. Nu, vispirms sāksim ar to pašu Indonēziju, tā kā tu tur esi bijis, izstāst, lai klausītājiem interesanti būtu, un tad to savu pieredzi, ko tu esi guvis šajās pasaules valstīs dažādās, un tad mēģināsim skatīt, kā tad ir Latvijā un ko mums Latvijā darīt, ja? Labi, Valdi. Jā, Juri, paldies liels par iezīmēšanu formātu. Mums, es saprotu, saruna būs diezgan pat gara. Es saprotu, stundu vairāk. Nu, jā, vairāk. Nu, man raidīs divas stundas laika man ir dots, vai ne? Labi. Cik varēsim, tik arī parunāsim, lai mēs te, bet tā, lai mēs nekļūtu klausītiem apnicīgi. Ja? Labi, jā. Un tev zvanu telefonu. Okay. Un tad, ja jautā, jā, vai skats no
ceļojot apkārt un skats uz Latviju, vai mums te ir bēdīgi, vai mēs esam pēdējā vietā, vai mums, vai mēs, kā saka, iznīksim ātrāk vai vēlāk, vai tā. Nu, man noteikti nav tik bēdīgs skats uz dzīvi. Un, lai arī tu teici, ka es esmu varbūt tādā 1% vai kā es varbūt tās, nu, tik negribētu pārspīlēt, bet pasaulē tiešām, tā kā tu arī daudz cipars tikko minēji un skaitlis, protams, statistika ir ļoti svarīga lieta, un lai būtu objektīvi vērtējams situācijas, informācija, datu skaitļi ir nepieciešama ar viņiem. Un pie tam precīzi jābūt ir. Tieši tā. Un arī izskaidrojumam jābūt, piekrīt. Kāpēc tas tā un kāpēc ne tā. Pilnīgi piekrītu. Man varbūt vairāk, kā ar zinātniekam un pētniekam arī, liekā tāds Pareto princips, ja, kas ir 20-80% attiecība, tā diezgan bieži ir novērojama sabiedrībā un procesos un dabā. Un es kaut kad diezgan nesen arī skatījos datus par pasaules turīgākajiem cilvēkiem un nabadzīgākajiem cilvēkiem. Un tur bija tā, ka pasaules wealth, vārdsakot, labumi, bagātība, 80% pasaules bagātības pieder tikai 20% cilvēku. Un attiecīgi 80% pieder tikai 20%. Ja, līdz ar to tā atšķirība, nu, cilvēku, tas vidusslānis ir mazs, ja, ir ļoti bagāti un diezgan mazturīgi. Valdi, es gan gribētu tev vēl kaut ko pieteikt pie šo pašu, jā, pie šiem skaitļiem. Tu teici, ka 80% cilvēku pieder 20%, bet 20% bagātiem 80%. Jā. Tu zini, kas ir? Tā nav pareiza un pilnīga statistika. Tā ir tāda atsevišķa, tu nepieteici klāts, kas tas ir. Vai tas ir ar visiem īpašumiem, vai naudā, cik ir un kā. Bet ja saskaita visas šīs nodrukātās naudas, cik ir un vispārējais, tad izrādās, ka 91% cilvēku pieder 99% pasaules visu bagātība, īpašumu un vispārējais kopā. Un tikai 1% tiem 99%. Jo, nu tā, kāda metodika tiek pielietot un no kuras puses skatās. Bet nebūsim sīkumaini. Svarīgākais ir tas, ja iet uz labo pusi, uz izlīdzināšanos, ka lielākam skaitam cilvēku arī kaut kas tiek. Ir runa par to vidusslāni, kurš mums tiek reklamēts un teiks, ka nu, tu saproti, ka nevar būt tāda sabiedrība, ka nav vidusslāni, ja ir tikai bagātie nabagi, nu tas ir tur tie daži bagātie, kur vai es nezinu, kur šo savu bagātību likt un ko ar viņu darīt, prātā jūk pilnīgi, visādi dzeverģēlības un dumības un planprātībā jau pārgājuši pilnīgi, un tie 99% tie velk gals kopā un nezin kā izdzīvot, ja, un tā tālāk. Tātad, ja iet uz labo pusi, tad es vēl būtu mierīgs un optimistiski skatītos. Bet, diemžēl, iet uz otru pusi, ka tas procents paliek mazāks to superbagātnieku, ja? Jo viņi apēd tos vajākos zirnekļus, kas jā, tur ir. Ja? Un tās bagātības viņiem arvien vairāk. Un cilvēciņiem paliek arvien mazāk. Un neiet uz pareizo pusi, tas man uztrauc. Kā tu redzi? Jā. Es piekrītu, un tomēr, ja tu ieskicēji, ka jā, man tas skats ir diezgan bieži arī no citām valstīm, un arī šie cipari, ko minēja, ir tiksim, tādi globālie, tie nav Latvijas, jo mēs jau runājam par gaismu Latvijā, cik es saprotu par problēmām Latvijā. Un es nezinu, vai Latvijā ir tik radikāli tie 99% vērtību pieder tur 1%. Es ceru, ka Latvijā nav tik izteikti tā nevienlīdzība, bet tā ir problēma viennozīmīgi. Ja, Latvijā ir ietaupījumi no padomju laikiem, starp citu, vēl diezgan daudz. Ja? Un tie, kas šos padomjas īpašumus sazagās, ja? Tie bija diezgan daudz, diezgan biezs slānis, daudz cilvēku, visi tie parts sekretāri, direktori, visi, kas tika klāt, jā, tie visi ir sev pievākuši, vai ne? Un negrib no tā šķirties. Bet lēnām jau nu viņus tirinā,
ieskaitot mūsu draugu Lembergu, ja, paskaties, apgrieza, kad aba Lembergs saka, man tikai no pensijas, man nav ko, naudu, man banku nobloķēja un man nav ko ēdiena iet nopirkt, un es sāku raudāt pilnīgi, nu, klausies, Lembergs, tu, pa Lembergu runājot, daži saka, ka viņa īpašumi esot kopā uz kādi 3 miljārdi, nu, citi saka, nu, tu pārspīlē, varētu būt, ka tikai kādi, nu, tur, nu, 10-20 miljoni, nu, pagaidz, šķēli viens pats pārdev visu to agrokompleksu, visu tos pa 29 miljonu čeku dabūja, vai ne, un miers un bērziņš, un tagad šīs te elektriskās veidzirnavas, ja, ražotāji tur grobiņā, un tie ražo elektrību ar visu OIK, kāpēc viņš tiek mums iekasēts un prasīts, un nemaz valdības solījumu nepildās par to, ka nu, mēs tiksim no tā OIK vaļā, ja, netiekam mēs vaļā, un iet ar vien skumīgāk. Un šie, kas ir tie super bagātie, tie arī Latvijā iet pilnīgi uz to slikto pusi. Jo nabadzīgi arvien nabagāki, bankrotē, izjūk, tāpēc arī bēg prom. Tu domā, ka citu apsvērumu dēļ bēg no Latvijas projām cilvēki? Droši vien, ka ir jājautā tiem, ka, kas bēg. Man nav tāda arī statistika, kas ir tie galvenie iemesli, kāpēc bēg no Latvijas prom, bet tas, ka šeit ir bagātie un nabagie, tikai es nedomāju, ka tas ir pamat iemesls. Drīzāk varbūt, ka nu, tā kā es agrāk strādāju reklāmā marketingā diezgan aktīvi intensīvi, un mums bija arī pētījumi. Šeit pēc neatkarības bija interesanti dati novērojami. Ja mēs salīdzinājam ar Rietumu Eiropas valstīm, tad Latvija pēc neatkarības cilvēku uzvedība vienā segmentā atšķīrās diezgan būtiski, jo mums bija divreiz vairāki tādi 90. Gada sākumā, kuri, kā saka, bija segments saucās modernie, ja viņiem gribējās status kaut kādā veidā, vai viņi bija to nopelnījuši, vai nebija nopelnījuši, vai bija ietaupījuši no padiem laikiem, vai kā, bet tiklīdz bija tā brīvība, nu tagad ir kapitālisms, un tagad es tevi visu varu atļauties, desu veikalā, ir es iešu tagad pirkšu, vai ne, viskijs ir, es deršu viskiju, vai ne, un vēl kaut ko, un tad vēl ir šī sacensība, ka kaimiņš būvē māju vai ne, un tev sieva saka, klausies, viņš tikai divstāvu būvē, tu taču var trīstāvu uzraut vai ne, un tad pasties, viņš tur 500 bembi nopirka, vai tad tu nevar 700 nopirkt vai ne, un tas vecis tur raujās un tā, un protams, paņem vēl kredītus, un kā mēs redzam, kredītus reklamē diezgan aktīvi un visādi ir, un ja nepavēlt, ja jau reklamē un ja jau tā darbojās, tad tomēr ir arī tie, kas viņus izmanto un kas ņem. Un tad, kad tu saproti, ka tev kaut kā varbūt vai nu veselības ašķobjās vai vēl kaut kas, un tu nevar atdot vairs to, ko tu tā kā biji iecerējis, nu, gribēji izpatikt varbūt tās savai draudzinai vai nu kā, nu kuram tā situācija, ja, bet gribējās būt tā kā turīgākam, tā kā saka, latviecis uzlikt augstāk par savu pēcpusi, bet tas nav tik viegli ilgtermiņā. Un diezgan daudzi, kā saka, ieberzās, un tad... Es domāju, ka daudziem tāds iemesls ir, ka te tā kā sāka spiedīgi palikt un nevarēja vai pārkredidēties vai kaut kādā citādā veidā un nevarēja ātri to atrisināt, tad mēģināja tā kā mazliet tā kā bēgt, varētu teikt, tā no reālās ikdienas, vai nu bēgt arī un cita arī veiksmīgi te juridiski bankrotēja, taisīja visādus privātu bankrotas un vēl visādus, nu katrā gadījumā visādos veidos, mēģināja, kā saka, godīgākos un mazāk godīgākos veidos izlīst savu radēt saci, vai ne, un tomēr gribējās gan labi padzīvot, gan arī neādot, teiksim, to, ko tu esi notriecis, ja? Jo tās tiesības tā kā ir, un tā brīvība nosacīta ir, bet tā atbildība, ka to brīvību tev tomēr un tās tiesības ir arī, nu, jānopelna kaut kā, ir jāatstrāda arī, nu, ja tu esi kaut ko izdomājis, ir jau arī ļoti daudz, kas ir veiksmīgi bijuši, kam tiešām arī biznesā iet un kas var atļauties un kas dzīvo labi, tā kā es
tā kopumā varētu teikt, ka, nu, neskatoties, kā tu pieminēji, ka tie aizbraukušie daudz, gan jau mēs pat jau vēl atgriezīsimies, bet kopumā es varu teikt, ka man ir optimistisks skats, ka Latvijā ir iespējams dzīvot un daudz arī dzīvo pietiekami labi. Tu pieminēji pensionārs, es to lūdzu. Man tikko pagājušajā svētdienā bija kārtējies dzimtas saiets. Ja? Es zīmēju dzimtas koku vairāk kā 30 gadus, man ir vairāk kā 1010 paaudzēs pa visām līnijām. Man ir 100% latviec esmu un tā. Un Kurzemē lielākais akmens, Tilgaļa akmens. Tu pieminēji pensionārs. Nu, bija tāda maza epizode, bija ļoti interesanta. Mārtiņš un Radinieks... Viņš ir pensionārs tikko. Viņš atbrauc ar skaistu lielu baltu BMW X6, uz ko mēs visi tā iesmaidījām. Rekāds bies auto, kas bez man 100 tūkstošus maksā, uz ko Mārtiņš pasmaidīja. Nu, viņš saka, nu, pensionāri tagad tā braukā. Protams, ka viņš bija labi strādājis. Valdi, X6 nemaksā 100 tūkstošus. Nu, labi. Varbūt... X6, un ja viņš jaunu nav pirts, tad viņu vatrā būtu nu, jauns bija. Jauns, aprīkots. Nu, labi, nu, jauns 50, 60, 70 maksimums ar visiem aprīkojumiem. Nu, varbūt pat, jā, kaut kāds. Pavisam jauns bija smuks, jā, gulbīts. Jā. Nu, redzi, tur atkal ir jāskatās vai nu veikli mežu pārdevis vai vēl kaut ko, jo, no kurienes tāda nauda. Man pensija, piemēram, ir 280 eiro mēnesī, no kuriem es 200, nu, kā kur mēnesi, tā kā pa ūdeni jāmaksā, tad ir man 207, ja, ar tā 190, 200, 207 man jāmaksā saimniecei par faktiski pusotras istabas. Īri tikai mēnesī, ja? Un tad vēl samaksāja telefons un internets un pārjo, un priekš ēšanas kaut vai tukšās pudeles jāiet nodots. Nu, tāda situācija reāla. Jūri, vai tik traki, jo tu taču esi Zini, leģenda. Ir tik traki. Leģenda es esmu, ja? Bet no tā nekas nemainās. Visi paskatās, pasmaida, ja? un vairāk neko, un ar to arī viss beidzās. Bet reāli, tad, kad jāmaksā telefonrēķina, man itin bieži atslēgs telefons vienā virzienā, pat abos virzienos LMT telefonu man atslēdz, man ir divi telefoni mobīlē, bet tikai to es negribas šķirties no tā otra, jo to otru numuru zin vismaz tūkstoši, ja ne pāris tūkstoši cilvēku, un ja viņi grib man dabūt rokā, un es gribu aktīvi darboties un ņemties, Nu, tad, to numuru man jāsaglabā, jo citādāk es palikšu vēl garāku degunu, vai ne? Tā vismaz kaut ko es izkombinēju, kaut kādu tur pastiprinātais ceremontē, kaut ko uztais, kaut ko sīks haltūriņas, kaut kādas tādas, nu, tādas epizodiskas, ja? Nav jēga pat. Es visas savus firmas, es taču, man bija trīs celtniecības firmas, un dēliņam arī trīs. Mēs te 90. Gados dūšīgi braukājam uz Krieviju cēlām, darījām, nu, dēliņš vēl mājas ceļ, protams, vai ne? Bet pārdevām visas firmas, jo mani apnicies, es vienkārši pretīgi man iet gan uz to valsts ieņēmumu dienestu, gan uz ekonomiskām finanses policiju visiem skaidroties, ka es neesmu kamielis un vēl nezinu ko. Un es atsakos maksāt šos te nodokļus, atceries to man stāstu, ja? Atceries pa pieciem pasaules lielākiem ļaunumiem. Pastāstu vēlreiz. Nezinu. Ne. Nu redz, pirmais ļaunums ir vislielākais, ka naudu drukā privātu bankas. Un pie tam praktiski izņemot Čīnu un varbūt vēl kaut kādu Indonēziju tur, nu, musulmaņu valstīs, ja? Nē. Bet šajā civilizētajā pasaulē šie dievi izredzētie, tie ir tie, kas drukā šo naudiņu. Nu, Krievija arī iet uz grunti tikai pateicoties tam, ka faktiski Krievijai jau arī nav savas bankas. Tu saproti, ka banka ir valsts sirds un nauda ir valsts asiņas. Un ja valstī nav savas bankas un savas sirds, tad nav arī pati valsts, kā tas ir ar Latviju. Jo mēs esam faktiski Eiropas savienoto valstu nomale, kur un tā, kas mums, kur Rimšēvičs bija it kā par prezidentu, bet tu redzēji to jauko brīdi, ka viņam te gribēja, ja ierosināja kriminālu lietu, ja pa kaut kādu tur it kā kukulu vai nezin ko, kurš vēl nekas nav pierādīts un nekas nav zināms. Tad redzi, Eiropas šefi skaidru un gaišu pateica, atvainojot, tas ir mūsu cilvēks, neaiztieciet.
Viņš ir Eiropas centrālās bankas Latvijas filiāles priekšsēdētājs, un tā vairs nav Latvijas banka. Un arī nauda nav Latvijas. Mūsu lats ir ķuķū, kukū, tur tālā, zilajā tālē. Ja? Un tātad, Krievijai arī viņas centrālā banka ir principā privāts no valsts, neatkarīgs valstī, nepakļaujās nekādos jautājumos federālās rezervu sistēmas filiāle Maskavā. Un viņi nevis pēc savu zelta ekvivalenta, pēc var drukāt savu naudu, ja? Bet tik cik dolāri viņiem ir. Saproti? Un tad, kad būs dolāra krahs, kas jau notiekas, to es jūtu šodienas naudas biržas spēlēs, kurās es ar tā sīki piedalos spēlējos, spētu un trenējos, kas tur ir, kas tur nav. Tad tu saproti, tad ekonomika Amerikas ir tagad te pāris mēnešu laikā pa 13% nokritusi, un dolāra vērtība pret eiro arī gandrīz pa 10-15%, kā kur dienu un skatoties, kurš nu mainās tā, ka burtiski nevar tik līdz izsekot. Tam, protams, ir dažādi iemesli. Viens no iemesliem arī, ka Trumps vai nevar pārdot Amerikas preces, tāpēc, ka augsts dolāru kurs, tur būtu izdevīgi, ka kurs ir pēc iespējas zems, vai ne? Bet te nav runa par to, te ir runa par to, ka tie, kas negrib to dolāru, ja? Jo atceries, ko teica Rothschilds 1815. Gadā. Nav svarīgi, kāda marionete sēž Britu impērijas tronī. Jā. Britu impērijas īstais saimnieks ir ne karalēna Elizabete tur pirmā, otrā vai trešā, vai Kārlis pirmais vai 15. Viņam pat savu vārdu nav, viņš marionetes ielikt. Britu impērijas īstais saimnieks un valdnieks ir tas, kurš Britu impērija drukā izlaiž naudu. Un to daru es, Naktāns Rothschilds. Nu, to man jāatkārto jau simtiem reižu, ka cilvēkiem vienkārši neaiziet tik vienkārši lieta. Tas nosaka visu to saimniecisko dzīvi, ekonomiku un visu pārju. Un lūk, un to saproti, ka neviens neko nevar izdarīt. A tie, kuri nav uz mieru ar to, atceries. Tad, kad aizveda ģenerāls de Gaulle 700 miljonu dolāru piebrauc kuģis pie Amerikas krasta 1967. Gadā, un de Gaulle lūdza, lai samainot viņam pret zeltiskos dolārus. Ne, mēs to nevaram. Nu, beigās gan viņam izdevās izspiest, bet viņš arī bija vienīgais, kurš dabūja pret tiem saviem 700 miljoniem to zeltu pretī. Bet visi pārējie, Richards Nixons 1971. Gada 15. Augustā atmainīja uz laiku pārtrauca dolāru mainīšanu pret zeltu un nav atsākt vēl šodien faktiski tā, vai ne? Tad redzi, visa pasaules nafta būšot dolāra segums un ekvivalents. Un tad, kad Sadams Huseins vai Muammars Kadafi gribēja pārdot pa eiro, pa savu zelta dināru, Kadafi uztaisīja, un viņi faktiski dzīvoja paradīzē. Labāk nekā Amerikas Savienotās valstīs, labāk nekā Vācijā, Dānijā, Latviju, pa Latviju nerunājot vispār. Ja? Un tu redzi, nošāva kā suni. Sadam Huseins pakāra, redzēja to viņu sodīšanas, tur īsti klipiņš tāds, kā tur viņš vēl kliedz pēdējos Allaha veltījumus visiem tiem un pazūtja caurumā tur grīdā lūciņa. Nokrīt zemē un viņš caurumā iekrīt iekšā viss cauri. Tu saproti, beidzās tā. Un ja negrib ar labu to dolāru ņemt, tad piespiež ar spēku. Nu, Krieviju, es baidos, ka neizdosies Krievijā vai šogad vai nākošgad, jau es domāju, ka atteiksies no šīs te sistēmas un sāks pašsaimniekot. Ja to nedarīs, tad Ķīna aprīs Krieviju vienos vārtos. Pirmā tūreli džurāliem un pēc tam arī visu pārējo. Ja. Jo iedzīvotais skaits Krievijā gan tikai pat 2% ir samazinājies. Tajā skatā, ko es teicu, ka Latvijā mīnus 28, Tadžikistānā 78 plusā, tad Krievijā mīnus 2%. Bet priekš lieliem Krievijas plašumiem, kur vidēji Krievijā iznāk kaut kur 1,2 cilvēku uz kvadrāts kilometru. Saproti? Un Sibīrija, tur aiz Urāliem, tur 0,2 cilvēku uz kvadrāts kilometru. A ķīnieši tur jau saimnieko kā savās mājās un jūtās kā savās mājās. Saproti? Un, nu, Bībelē esot teiks, ka dzeltenā rasa valdīšot pār pasauli. Nu, dzīvosim, redzēsim, kā tas būs. Bet man tomēr gribētos arī, lai kaut kādi Baltie izdzīvotu, un lai mēs te arī būtu. Kā tev liekas, tā ir?
Labs jautājums. Sapcīt, Facebookā, jā, arī diezgan bieži tāda grafika, kur ir pasaules iedzīvotāji par krāsām, un tur ir Baltija tikai ļoti maz procents. Jā. Tur ir dzelteni. Jā, Amerikā 8%, jo tos latīnos, meksikāņus un brazīļus un tie, kas no dienvidiem tur nāk iekšā, tos viņi pie Baltijiem nepieskaita, ja viņi, teiksim, varētu būt arī tā kā ķīnieši, dzeltenie, nav tikai tas šaurās atstiņas, vai ne? Jā. Bet, un visi tie melnie, un skaties, un Baltija. Jā, bet tas jau ir fakts, ka tas jau ir noticis. Mēs esam mazumā, stipri mazumā Baltija. Tā kā nezinu, vai mēs būsim, mūs kāds sargās, vai par to piemaksās, vai pieliks pensijai. Es nezinu ar laiku, kad es baltais, bet... Neviens nepieliks, jo viņiem mūsu dzīvesveids nav pieņemams, un viņi mums neko nedos. Mēs viņiem esam, ja ne galīgi ienaidnieki, tad vismaz nevēlami svešķermeņi, kas viņiem traucē dzīvot. Tā es gan gribētu padiskutēt, kad droši vien dažādi viedokļi ceļojot. Es nevarētu teikt, ka lielajās zemēs pret Baltijiem būtu, teiksim, nu, tā, ka tikai vai naidīgi, vai arī grib tikai apmānīt un iepārdot. Kaut vai, piemēram, Indija, ja, pieminēja Indijā, diezgan daudz paceļoja. Jāsaka, tur katru dienu, bet vairākas reizes tev ķer pie rokas apstādina, un tāpēc, tikai tāpēc, ka tu esi baltais ar baltu ādu, grib ar tevi nobildēties vai vismaz bērnus pievest klāt, lai tu paņem pie rociņas, paglaud galvu, jo viņiem tas ir tā kā liels gods un cieņu. Un, jā, Valdi, redzi, tur ir viena sīkvienība. Viņi ir tik nospiedošā pārsvarā savā valstī, ka viņi nekādu apdraudējumu neizjūta. Bet mums šeit ir ne tikai tas apdraudējums no dažādas krāsas, dažādu rasu un dažādu reliģiju un citiem pārstāviem. Mums vēl nav veikta Latvijas deokupācija un dekolonizācija, kura, diemžēl, kā tu redzi Indijā, Angļi aizvācās uz visiem laikiem. Tie dāži, kas tur palika, dāži palika. Tie varēja kaut ko tur iemācīt, pamācīt, kaut kādu kultūru, kaut ko, vai ne, un tā tālāk. Bet viņi pilnīgi neizjūt. Un viņi pret tiem Baltijiem kā pret egzotiku attiecās, ja? Bet pie mums ir pilnīgi pretēji. Pie mums 7 lielākajās Latvijas pilsētās latvieši ir mazākumā. Tu saproti, 7 Latvijas lielākajās pilsētās mazākumā. Tu neredzēji to raidījumu, Artus Kaimiņa raidījumā, kur Ilarions Girsa putām uz lūpām breca. Rīga eta ruski gorod, eta naš gorod. Un jūs te, nu, troši vien matom būtu noklājis, ja Artus viņam nebūtu mikrofonu atņēmis un teica, ka slēgšot ārā mikrofonu, neļaušot viņam vispār runāt. Bet viņš jūtās kā īstais saimnieks. Saproti? Un arī visi šie Ušakovo un visi pārie saimnieki, kas mums te bija. Ja? Nu, tagad mēs pa vēlēšanām nerunāsim, jo tuvojas vēlēšanas un priekšvēlēšana laiks aģitācija aizliegt un tā tālāk. Bet situācija ir tik skumīga, cik skumīga vien var būt. Diemžēl. Un mums, ja tā turpināsim, tad pilnīgi nekas nespīd. Tāpēc es gribu no tevis dzirdēt, zināt, uzzināt to pieredzi, ko tu esi redzējis citās valstīs, un tad salīdzināsim un pārunāsim. Kā tad iet pasaulē cilvēkiem, kāda situācija, un, protams, mūsu jautājums par to, kā tad latviešiem izdzīvot. Nu, tātad, Valdi, tu apdomāji tagad to situāciju, ka, tu saproti, tev ir viena tāda slikta lieta jau iegājusies. Tu redzi, tavā priekšā daudzi klanās, ne, tu neesi vainīgs pie tā, bet tavs status, vai ne, visi smaida, mums Valdis Krastiņš, ļoti cienījams cilvēks, atceries, ja? Diplomāts bija vismaz 3 valstīs, ja, viņš bija to skaņu režisors un muzikologs un konservatorija beidz un ļoti gudrs un perfekt visu. Un tu saproti, viņš politikas raidījumos pie mums sen nav bijis, es ceru, ka viņš vēl atnāks, protams, viņš ir pietiekoši vecs, viņam pār ar pa 90 gadiem ir, bet tu saproti, viņš kā ļoti labi audzināts cilvēks, ar ļoti jūtīgu dvēseli, ar ļoti gaišu skatu pasaulē, visu redz tikai pozitīvā, skaistā, saulainā,
gaisma, saules gaismā. Tu saproti, viss ir tāds, nu, skaists un jauks, kā tā mūzika, kurā viņš arī dzīvo un peld. Es arī starp citu dzīvoju citā pasaulē, mūzikas pasaulē. Tas ir vienīgais, kas man tur pie dzīvības. Jo paskatoties uz šo te, kādi reālā dzīve, tā ir, to es pirmo reizi, es arī, es savā Pārdaugavā pa Bieriņkalnu, skraidīdams pa Mārupīču, tur lejš uztaisīju zemūdeni ar gumijas, savērptu gumiju propellerīts un zemūdens, man zemūdens peldēja. Un ko es tikai visu tur nedarīju. Tomariņ Kārlis Blakus bija Latvijas, vēl vecās Latvijas čempions lidmodeļu laišanā. Un tā tālāk, saproti, Pēkšņi institūtā pirmā kursā mēs ejam no Brīvības ielas 32, tur bija tēlotāja ģeometrijas katedra otrā stāvā augšā un gājam uz aiz dramas teātra, tur ķīmijas fakultātē un elektroenerģētikas fakultātē bija cits lekcijas un mēs var kanālu malu ejam un man pēkšņi pieliec priekšā viens tāds knariņš, tāds lecīgs pareņs, ģelēt 20, ka pēk. Es nesapratu, ko viņš no mans grib. Es nesapratu, tik tiešām. Pāriņš ģelē 20, ka pieeja. Kā? Nu, tas man viņam vajadzēja bāst roku kabatā, kā Rainis saka, un izvilkt nevis savu mutautiņu, bet izvilkt viņam 20 kapēkšņu, ja viņš redzētu, ka es kaut ko vairāk velku, tad viņš varbūt viens, kas blakus stāv, iebraukt vēl otrā kabatā un izvilkt vispār, jo kas ir, ja jau tur kaut kas ir. Nu, tu saproti, es biju tik apstulbs, es apstājos. Tie pārie puiši, kas gāja, redzi, Keiviš Gunārs, Nabaks, tas bija super zēns, bet viņš bija no Čiekurkalna. Tu viņš bija redzējis, tā teikt, ielu kautiņus un visādas tur attiecības ar cilvēkiem. Viņš tā kaut paustu galam kaut kā dzirdēja, ka tas jautājums bija tādā formā un tik nelabi skanēja. Un tu zini, viņš tā apstājās. Mēs, kad četri zēni gājam, tas, laikam, es pēc visnaivākā izskatījos. Man tas krieviņš čalīts, tur pus čigānelis, pus kāds viņš bija, izlēc pretī un man kā tam dumākam prasība. Ne? Es apjukumā pat nezināju, ko teikt. Gunāriņš tā apstājās, pagriezās. Ko viņš tev prasīja? Es teicu, pāriņš dzielēt 20, kā pēk. Es līdz galam nebija izteicis. Gunāriņš, kaut gan arī augumā, viņš pat pa mani vēl mazāks, viņš kā mauca viņam pa žokli. Tā viņš bija pāri tur pa to kanālu, tas nozogojums, tāds rubiņš tur bija uz maziem stabiņiem zem ceļa tāda augstumā. Kāja aizķērās un viņš tur gandrīz ielidoja kanālā iekšā. Dabūjis pa ģīmi, viņš piecēlās slaucī, vai tur deguns bija pārsists vai kas, es nezinu, es biju arī vēl no apstulbuma nebija iznācis ārā. Viņš kulaks gaisā kratīdams sauca, ja brata pazabū, var tagad brāli, viņš vēl vecāko to lielo huligānu barvedi, to bandītu vadonu pasauks vēl, tad mēs mūs visus te noliks pie vietas, vai ne, un tā tālāk. Gunārs tā nospļāvās ar roku atmet un mēs gājām visu tālāk, jā. Un jautājums bismals. Tu saproti, es atceros, es to tā sīk izstāstīju, lai saprast, kāds es naivulis bija tanī vecumā. Jā. Un es tev gribu pateikt, ka tu savā diplomāta darbā, tajās labās attiecībās, tu satiecies tikai ar džentelmeņiem, ar baltos kraklos, žaketēs, dāmas, garās kleitās un jā. Jauki muzīka, visur tiek etiķete ievērota, to drīkst, tam jāiet pirmajam, nākošais iet tur, tas drīkst pasniegt roku, tas nedrīkst roku pasniegt, tam roku jāpasniedz ir tā ar plaukstu uz augšu, bet nevis uz leja botrādi un tā tālāk. Visa šī labā audzināšana. Un tu tajā dzīvē dzīvo. Tu jau esi aizmirsis. Tu pat nevar iedomāties, kāda ir reālā, normāla cilvēku šī te dzīvīte nožēlojumā. Jo, tā valdi. Tāpēc, nu, tik traki varbūt nav. Es uzzīmēju, protams, to ainu tā, lai mūsu klausītāji saprast, par ko es tev gribu prasīt un runāt, vai ne? Bet pamēģin izskāpt no šī skaistā vainaga ārā, vai ne? Un uz reālo dzīvi paskatīties. Jo skaitļi valdi atceries. Tie, kā mēs te iznīkstam, jā? Protams. Paldies, Juri, par interesantiem jautājumiem. Interesanti, vai mums vēl klausītājs un klausītāji mūs klausās? Mums nav dzīvais, teiksim, tāds, ka iezvanīties, var pat pajautāt jautājumus. Nē, nu tagad es ierakstu raidījumu, jo raidījums iet otrdienas vakarā, vai ne? Okay. Jā, bet tas nekas, nekāda starpība. Mēs vispār telefonu atslēdzām, jo telefonu, mums jau bija gan telefons, gan viss, bet tie jautājumi, kādus cilvēki uzdeva,
tik riebīgus un tik dumus brīžam, ka, tu zini, man negribas vēl dziļāk tajā purvā iekšā līst. Tāpēc pārunājam filozofiskā mierā visu. Češos pēc taviem jautājumiem un mēģināšu atbildēt un varbūt kaut ko pielikt klāt. Jā, kad tu teici, ka es tikai ideālā vidē dzīvoju, un nesūdzos, tiešām dzīvoju jauki un varbūt arī esmu līdzīgi kā tu, arī tādā muzikālā vidē cenšos būt, tā tiešām, manuprāt, uzlabo garstāvokli un pašsajūtu, labsajūtu un ļoti patīk muzika, bieži klausos un arī centos arī jaunībā daudz klausīties un tā un citādāk. Cits starpā bija interesanti, ka tu pieminēji cilvēkus, kā Kārli Tomariņu. Es atceros, ka es Taujizijā strādāju, tāpat Mārupas ielā. Arī Kārlis Tomariņš nāca mums lasīja lekcijas un ļoti, ļoti zinošs un inteliģents cilvēks bija ļoti labas atmiņas. Bet par to vidi, ka es teicu, ka tik traki varbūt nav, man tikko mammai palika 90 gadi. 90 gadi jubilēja. Un ne tikai man ir tāds pozitīvais skats, es varētu teikt, no es no mammas mācos, jo viņa joprojām 90 gados, viņa dzied dziesmas nepārtraukti, skaisti dzīvot šajā pasaulē. Un latviets bija, latviets būšu, latviets vienmēr palikšu un ir tik pozitīvi noskaņot, nu, smaidīgi, jauka un nu, tas gan priecē, ka mammai ir tāds gaišs skats un nevienu brīdi nav tā, ka viņi kā noskumusi vai kā citādāk. Līdz ar to nu, tā ikdiena nav jau tikai tur diplomātiskā vidē, es jau tāpat arī lasu lekcijas ar jauniešiem tiekos. Un, ja mēs te runājam, tad paaudzes tiešām ir dažādas. Viens ir, kā tu teici, gan tā turība un mazāka turība, un arī paaudžu attiecības, un arī, ja agrāk no padomu laikiem mēs visu kaut ko krājām, tad tagad ir jaunai paaudzē nu, būtiski radikāli citādāk attieksim pret kaut kādām mantām, kā tādām nu, vērtību sistēma ir mainījusies diezgan būtiski lielās sabiedrības daļā. Un tās attiecības un tas viss iespaido mūsu ikdienu un mūsu ikdienas dzīvi. Un tad atgriežoties, jā, vai viss ir tik ideāli tikai man un rožainām acīm, un vai es neredzu, kā izzūd tauta vai pazūd Latviju tauta, tad savu laiku atpakaļ ļoti aktīvi darbojās ar Ilmārs Mešs, ja atceries tādu kungu. Jā, Ilmārs Mešs es ļoti labi. Jo viņš pa demografijas fans. Jā, pa demografijas lietām, viņam taču ir raidījumos Rīgas, viņš tur ļoti bieži piedalījās, tagad gan neesmu tādu brīdi dzirdējis, un es arī zinu viņu labi, un nekāda problēma. Bet viņam arī ir ļoti optimistisks skats, bet reālā dzīve atkal parāda pretējo. Nu, nav tik optimistisks. Es atceros tos dats, ko viņš pieksim, minēja, protams, viņš bija diezgan pesimistisks tos datus, kā latviešiem kādas ir perspektīvas, un kad 2050. Gadā jau bija tur nokrities tur zem miljonu, man liekas, kaut kāds, nu, tāds prognozes bija diezgan skarbs. Un tā viņa ieteikums, kā eksperti, es varētu teikt, demografijas jautājumos un kā speciālisti, viņa tāds ieteikums vai pārdomas bija, ka katrai latviešu dzemdēt spējīgai sievietei vajadzētu dzemdēt 5 vai pat vairāk 6 bērnus, kas, protams, laikam mūsdienās nav īsti reāli. Tad te valkās kopā ar to, ko tu minēji, ar mūsu ekonomisko situāciju, ar nodokļiem un kā mēs atbalstam vai neatbalstam. Nu, teiksim, tas jautājums tā ir. Bet, ja atkal atgriežamies, vai tieši ir jābūt mūsdienās un tikai latviešiem un tā, ja mēs te runājam nu, par krāsainiem un baltiem vai latviešiem un nelatviešiem, nu tad, protams, ka latviešu kultūras uzturēšanai būtu jau vēlams, ka ir paši, kā saka, etniskie latvieši, bet vai tas ilgtermiņā ir
ir noteikti tieši tā ir jāsaglabā mūsdienās vai kā citādāk, jo nu, ir jau tās teiciens, ka tik labs cilvēks vai tur obligāti nu, tieši ir jābūt, ka viņš ir tur tīrasiņa latvietis, ja, jo... Valdi, runa nav te pa tīrām, jau netīrām asinīm. Jā. Runa te pa visam, pa kaut ko citu. Te drīzāk pa dzīvesveidu, par attieksmi pret dzīvi, pret līdzcilvēkiem, pret daudzām lietām, pa visam no vienkāršākām ikdienišķām līdz pat sarežģītām. Jo latvieši pa visam citādi skatās, tā latviskā dzīves ziņa un vispārējais. Bet, protams, redz, man arī ir iebildums starp citu taisni, tā kā tu tagad sāki gan rīz vai protestēt, ka nu vai tas ir tik svarīgi un kā. Bet, tu saproti, pa to pašu deokupāciju, dekolonizāciju ņemot, ja? Paskaties, krievvalodu Latvijā saprot vismaz 98% cilvēku. Varbūt tagad mazāk, mazlietiņ, ja? Bet tagad pārgada apakaļ 98%. Bet latviešu valodu tikai 80% saprot Latvijā. Vajadzētu būt otrādi saprot. Yeah. Tātad. Un viņiem arī tās gan liela impēriskās ambīcijas, gan tas šovinisms, gan vispārējais, kā visiem lielu valstu pārstāvjiem. Tas tā neizpaužas. Kamēr viņi nenonāk konflikta situāciju, kā lai viņi nonāk konflikta situācijā? Jo pret tādu lielu jau neviens neko neiebils, lai zilons nonāk kaut kādā konflikta situācijā. Nu, kādreiz krokodils viņam ieķerās degunā, vai ne? Es redzēju tur tīvos filmās. Ne multfilmās, bet īstās filmās. Jā, kur National Geographic tās filmas, ko viņi tur ņem, vai ne? Es esmu redzējis, ka krokodils ieķerās zilonim snuķī, bet, nu, zilons tiek galā to krokodilu tā ar smaidu, vai ne, un viņa mieru grūti kādam iztraucēt. Yeah. Jā. Pat ne tīģers, ne lauvas. Lauvas tīģerēni tie metās virsū tam mazam zilonītim, zilonēnam, jā. Ja? Bet, nu, tad, ja lielais ierauk to un tūmā, viņš viņus padzenā tā kā mušs izdzenā. Ja? Bet, redzi, tās lielās tautas, tā arī apmēram jūtās. Un tad viņas arī aiziet sviestā. Viņiem tā pašapziņa ir padaudz augsta, hipertrofētes pat teiktu. Ja? Viņi iedomājas sevi esam dieva vietā virs zemes, kā šie dievi izredzētie. Viņi arī ir vienīgie, kuri paliksies. Viņu tad, kad pasaulies bojā, un 800 tūkstoši viņu dvēseles lidināsies tur apmēram 200 km augstumā virs zemes, vai ne? Un viņi būs vienīgie vēl, kas būs palikušies, jo tie pārie tie nav cilvēki. Lūk, šīs te attiecības, kuras veidojās, mums neprasot un mums negribot pašiem. Protams, ir cīniņš par vietu zem saules, par dzīves telpu. Paskaties, putniņš kaujās ar daudz lielāku, tur pat ar runci vai ar ko, nevar viens desmit sametās virsū knābi, viens tur galvā, viens astē, viens acī un kur var. Un to riebīgo runci aizdzen prom. No viņa līdzas, jā? Paskaties, cik agresīvi, kā paliekās, kā aizstāvās. Bet saprot, bet latvieši, tie, kas bija tie aktīvie, spējīgie aizstāvēt sevi, savus tuvākos, savu tautu, tie ir izšauti, aizdzīti, vai nu Sibīrī, vai tur Amerikas plašumos aizbraukuši un pārvērtušies tie vai no latvieši. Visi, kas atbrauc apakaļ, kas ir vairāk pa gadiem 10-20 nodzīvojuši, klausies, nu tas vairs nav latvietis, tas ir amerikānis, ka latviešu māk runāt, atvaino, gandrīz visi reti, kurais ir saglabājis to latvisko, jo tas dzīvesveids uzspiež un tajos apstākļos nemaz citādāk arī nevarētu būt. Tikai tu saproti, to, ko tagad es te klausos arī rādio un televīzijas pārraides pa brīžam, un kā te sapņo mēs, latvieši, nu tikai būs, nu tikai darīsim, klausies. Nu, to mēs redzējam tajā raidījumā. Atceries, tu neredzēji to Artu Skaimiņa raidījumu, kur bija Dainis Īvāns bija, tas bija 29. janvārī laikam 2014. Gadā. Ja? O, es biju 15. janvārī pie Artus, ja?
un tas bija pēc divām nedēļām. Tu es redzēju tavu sarunu ar Artus. Artus, jā. Man liekas, ka Artus, tu vienīgais, kā saka, iebazmais. Nu, redzi, es varēju to atļauties, tas ir viens, un otrs, tu saproti, to tu var redzēt arī no tiem īkšķiem, kad tajos vērtējumos man no visiem, kādi vien tur bija, ja, man bija 714 plusā un 7 mīnusā, tas ir viens pret 100 koeficients, ja. Tu esi vai... Tie labākie, kas tur tālāk sekoja, tāls timrots vai kas, tiem bija tā apmēram uz pusēm 50% pret 50, varbūt 60 Malac. Pret 40, ja, bet man bija 100 pret 1, tu saproti? Nu, Malac. Nu, to ne es izdomāju, tas nav mans viedoklis, to es uz ekrānu skatos un tur tie īkšķi uz augšu uz leju ir, vai ne? Protams. Tu redzi, var sakot, un man jau nebija nekāds mērķis tur ar Artusu tur sakauties, jeb lekties vai vēl kaut ko, zini, vienkārši tā pacās. Pirmais jautājums, ko viņš uzdev, man atceries, bija, Juri, vai tu esi gejs? Klausies, nu, vai... Šokē. Viņš mani ne šokē, bet burtiski mani uzreiz nostādīja pilnīgi tādā pozā, tādā situācijā, jā, kad man bija uzreiz jāpāriet uz aizstāvēšanos. No, jā. Es varbūt draudzīgi ar viņu būtu sācis runāts tā mierīgi un šurpu, turpu un tā, vai ne? Bet, kad man šī tāda apvainojuma, nu, es viņam arī riebīgi teicu, es tos gejus varētu ar ložme teikt ar sienis, smērēt. Tu saproti, tā es pateicu. Nu, bet, nu, ko darīt, nu, ka tā tev uzbāžās virsū. Redzi, šīs, tarp citu, arī vēl viena tēma, visas šitie te geji un praidi un visi raibi bija krāsainie un kādi. Tu man atvaino, bet tā neķersimies klāt. Tā ir tik pretīga un riebīga lieta. Zini, kas latviešiem vispārīgi nevajadzētu pieminēt pat tādas lietas. No, ja tas ir nedabīga, slimīga, slimi cilvēki, ko lai dara. Bet, nu, labi, un tātad, nu, mēs atgriežamies atpakaļ pie to pašu, ka pie to raidījumu, kur bija Ilarions Girs, Dainis Īvāns, un Ukraiņu puikiņš ar vienu izšaut acis, vai ne tāds, nu, gadu 25-30 viņam bija, tu būtu redzējis, kā tas ir, un kurš te ir jūtās īstais saimnieks. Kurš ir īstais saimnieks, to tu vari salīdzināt. Tik, cik iet 9. maijā pie šī uzvaras pieminekļa, kāda ir viņu nostāja, viņu attieksme, šo okupantu kolonizātoru un viņu galvenokārt tur 99% pēcteči. Bet viņi neko nav neiemācījušies, neņēmuši galvā, ne mūsu ciena. Mums vienkārši spļauj virsu, mūs sauc pa labusiem un saka, ka našai Rīgi mnogalati šeit, lai viņi nemaz nepļurkstu, netais muti vaļā. Ja daudz muldēs, tad dabūs tā, ka vairāk negribēs. Ja. Un tā viņa agresīvā nostāja, to tu redz, un policisti mierīgi nostājās un smaida, zin, un neko nesaka un viss mierīgi notiek. Un tad to salīdzina ar šo te... Latviešiem arvien tāda diena, 16. marts, nu, knapi 1000 sanāk, nu, labi, pusotrs, nu, kas ir pusotrs pret, atceries, pret 100-200 tūkstošiem, jā? Ja? 100 reizes pārsvars. Tā pie šāda pārsvara, tā ir faktiski tā pati cīņa pa dzīves telpu, par izdzīvošanu, jo, diemžēl, atkal objektīvi cipari, latviešu rokās Latvijā nav pat 10% ekonomikas. Tā kā mēs varam saimniekot, kā mēs varam attīstīties, pa kādām ģimenēm, pa kādiem bērniem, par ko mēs vispār varam runāt. Jo mēs tiekam izspiest ārā, mūsu dzīves telpa ir pilnīgi jau, paskaties, Zviedru pensiju fondi Ludzas rajonā vien no apgabalā tur, ja novada, nopirkuši 70 tūkstoši hektāri meža. Lai aug, viņiem pensija aug, viņu pensija aug. Tas ir... Zeme vispār nedrīkst būt privāti īpašumā. Zeme ir visas tautas īpašums. Saprot, katram cik vajag cilvēkam zemi, tik arī valstī ir jāiedo, bez kādiem nodokļiem, bez ko. Bet mums vēl ar nodokļu politiku mēs tiekam žmiekti, tā kā karātavās, ka mēs karājamies, un tā cilpa jau savilkusies, un mums jau sāk trūkt elpa pilnīgi. Un tagad, nu, tikai būs šo jauno likumu, ko te grib pieņemt par to kadastrālās vērtības. Tas ir tik veikli. Izmantojot cilvēku nesaprašanu, nezināšanu, mānīšanos, iztaisīs tā, ka vispārīgi mums šeit vairs vieta nav, atbrīvojot šo teritoriju. Šī laimes zeme, kur nav ne vētras, ne plūdi,
ne vulkāni, ne Lietuvas tādas, paskaties, nobrukumi, nobrūk. Es skatījos Norvēģijā, tur kā iebrauc jūrā, tāds apmēram, nu, 200-400 metri zemes gabals ar visām mājām. No, nošļūca, iebrauc jūrā iekšā vienkārši. Atprats. Jā, un aplūda viss. Labi, ka tur nebija daudz cilvēku, ja, tie paspēja tur izskriet ārā, neviens pat nenoslīka, jo tas tā diezgan lēnām tā zemīte sāka, visa zemīte sāka peldēt, kustēties. Es skatos ar tos, tās bildes, tos video filmās uzņemto, kā tur, ka zem aprok, kalni, kur nobrūk, viss tas krasts nobrūk, nu, 10, 20, 100 mājas aprok vienkārši zem zemes ar dzīviem cilvēkiem, un šīs zemes gaits beigušās. Bez sāpēm, klusi mierīgi nosmok tur un caur visu. Ja tur jau neko vairs nevar izdarīt. Redz, un šī mums ir pasakaina zeme. Saulīts staigā pa zemes virsu. Visi četri gada laiki, ziema skaista, sniegs, nav mīnus 50 grādiem, ka nevar izbāst degunu laukā. Ja? Vasarā nav šie tropiskie 50 grādi ēnā, ja? Kur cilvēki burtiski atslēdzās no tāda karstuma. Var pirtie ieiet, labi uzkarsēties un ieliec augstā ūdeni, bet ne, nepārtraukt dzīvot, kad visi dienas garumā tā karstā saule. Ja? Mums jau, ka 30-32 grādi, ka mums uznāk paskaties, jau cilvēki saka grūti esot elpot. Nu, mums gan mitrs gaisa diezgan ir, tas mazliet traucē, vai ne? Bet, nu, nu nav sveiks patīkam. Bet tās ir retas dienas, pāris dienas gadā, kas tad tas ir, vai? Un labi, arī, ka 30 grādi saules bernekas. Un šo zemīti kāro ļoti daudz, tā patīkās Latvijas daba. Un mēs vēl tikai lielamies un plātamies, paskatieties kādu mums un tik aicinām. Viņi novērtē, viņi izvelk savu muķi, es to pērku, man patīk. To, ko nevar nopirkt pa lielu naudu, var nopirkt pa ļoti lielu naudu, vai ne? Un ja man nopērk, un paskaties, Latvijas zemi praktiski izpārdota. Jā. Nodokļus varēja uzlikt ārzemniekiem. Šie, kurus mēs saucam pa investoriem, tie neokolonizatori ar visriebīgākiem nodomiem. Mūs kā lēto darba spēku vienkārši pa mums paņirgāties, apcīrīt, aplaupīt, peļņu savākt sev aizvest prom, un pēc tam jūs, nu paši vainīgi, jūs taču lūdzāt, jūs man prasījāt naudu, gribējāt, lai es investēju, es ieinvestēju, es gribu nopelnīt, un viss ar to arī visa balle beigt. Ja? Mums nespīd, jo mums nav kur investēt. Paskaties, nu pat tās vien rūpnīca no Krievijas pārcēluši atkal uz Latviju. Viņiem labāk patīk šeit, tuvāk rietumiem vai vēl kas. Nu, un savi cilvēki jau priekšā gaida. Visa tā drošības komitejas un centrāla komitejas, visa tā mafija, visi, kas bija direktori, tie visi ir savās vietās, visi sēž, visi sagatavots un uz priekšu. A latviešu rokās saka, pat 10% ekonomija. Tā pa kādu izdzīvošanu mēs te varam runāt? Normāli, lai justos kā savās mājās, vismaz 77% zinātniski pierādīts savākti dati, statistika, vispārējais, par to, ka ir jābūt pamat nācijai, pamat tautai jābūt, latviešiem jābūt Latvijā. Mums knapi uz papīra sanāk 62, pieskaitot tos, kas ir aizbēguši prom, un kurus vēl mēs naivi ceram, ka viņi šeit atgriezīsies apakaļ. Jā. Nu, pamēģina man apgāst, ka tā nav. Es jau būtu ļoti priecīgs. Es gribētu, lai šeit viss noticos tā kā jānotiekās. Nu jā, ņemot vērā, ka šī nav pirmā saruna droši vien par šo tēmu, cik es nojaušu, tu esi stipri iekšā gan ar datiem un statistiku un problēmas viennozīmīgi ir tās, ko tu ieskicēji, viņas viennozīmīgi ir un eksistē, un ir apsveicami, ka ar šādu raidījumu Radio Merkurs cenšās viņas vismaz celt gaisā, ja ne gluži risināt, bet vismaz aktualizēt, kas ir svēts darbs, manuprāt, tikai visu to labāko par Radio Merkurs un konkrēti par tevi, Juri. Ka celt tādas sāpīgas un aktuālas tēmas gaisā. Jā, tas, ka teiksim, ārzemniekiem izpārdod un viņi izpērk un varbūt bez nodokļiem un pat dažreiz labvēlīgāk, tas iespējams... Iespējams, kā tu saki, jā, kā teici, kolonizātori, dekolonizātori, jā. Neokolonizātori, jā.
Tas atkal ir varbūt nu, tā ļoti stipri teikts, bet es pilnīgi piekrītu, ka tā ir tāda diezgan būtiska problēma, kas varētu iespaidot mūsu tā jau ļoti nelielo tautu, kas te ir palikusi. Bet par to zemi iekārojumu, un kad pēkšņi atcerēs, ka tā bija Krievu himnu, nu, padomi, ja drugojas tā koistra niņa znaja, kde tā kvojna diši cilvēku, vai ne? Un tu pa to elpošanu pieminē. Lūk, man te tādi indieši atbrauc, un es ģie prasu, kas te Latvijā ir forši? Cik divas lietas, jums ir zaļš, un jums te ir tik daudz skābeklus, un daudz cilvēku, nu, ir tik daudz ko elpot, vai ne? Un to mēs varbūt nenovērtējam vēl šobrīd, jo tiešām Latvijā ir, var tu brīvi elpot, nu tā kā Padomju Savienībā dziedājot to dziesmu, bet te reāli salīdzinot ar citām zemēm un vietām, to pašu pieminēto Ķīnu, kur es varbūt neesmu bijis, bet es zinu, ka tur Pekīnā ir reāls problēmas, bet New Delhi gan es sajūtu, ka man nav elpas, ko ievilkt, un tas ir tāds šoks, tev vienkārši nav elpas, tu smoc nost, Un tu var maksāt, ko tu gribi, bet tev nav ko elpot. Nu, tad ko tad vispār, kāda jēga tur dzīvot, ja? Šeit tā ir milz vērtība, ka mums ir tomēr vēl nu, netik piesārņot, ja? Un mums tiešām ir zaļa zeme, un es esmu priecīgs un lepns par to, un tiešām iekārojam, kā tu saki, ja? Un to zemi, diemžēl, ja? Varbūt tas, kā arī, kā saka, mazlietiņi, mēs esam pa brīvi palaiduši neokolonizatoriem, kā tu viņus nosauc, bet jā, nosacīt it kā investīcijas, bet tas ilgtermiņā varētu iespaidot. Tā arī varētu būt viena no tām problēmām, kādēļ, kā saka, latvieši vairs negribās šeit būt, ienāk kādu citu iekšā, viņam nekas vairs nepieder, nu, tad viņš ņem un brauc prom, varbūt tās, jā. Tā ir sakritība, tā ir problēma, jā, Juri. Jā, jo te jau ne jau tikai uz vienu pusi tas jautājums ir no visām pusēm to cilvēciņš pieši. Un es pats galvenais valdi no tevis gribētu dabūt zināt, es tev tā plaši gari izklāstu visu to, lai tu man nenovirzītos, lai es tev turētu tajā īstajā virzienā. Tā ir latviešu izdzīvošana Latvijā. Kas ir nepieciešams, kādi tev liekas svarīgākie punkti? Es jau tev to pirmo pateicu, ka naudu jādrukā savas valsts bankai un savai naudai jābūt. Tad tas ir pirmais solis uz saimniekošanu. Krievija tagad to visiem spēkiem cenšas no federālās rezervas sistēmas Amerikas atkratīties ne? Un paši tīt galā. Bez tā nekas nenotiks. Otrais, šie te paši drukātāji naudu no maksāšanas līdzekļa pārvērtuši naudi darba ekvivalents. Ja darba rezultātā radītā preces, produkta, pakalpojuma un paša darba ekvivalents parādzīm. Bet tie banksteri ir pārvērtuši viņu par bagātību, diemžēl. Tas ir tas sliktais. Tulīgs valdi ātri visu 5 tos punktus noskaitīšu. Un mums būs ļoti plašs, ko runāt. Nākošais ir, cik ir 2x2, tu zini? 5. Nu, to es kā, tu zini, kā krievs teiktu hitra žopis, ja? 4 saka, tie dumie saka, ne? Bet šitie, te dievi izradzētie, tie saka, zini kā, kundze, cik vajadzīgs, cik būs, ja? Cik vajag. Un tātad viņi šo bagātību drukā tik, cik viņiem vajadzīgs. Jā. Tātad. Klausies tālāk uzmanīgi. Viņi saprot, ka tas ir noziegums, ka tie tukši konfekti papīriņi, tie dolāri faktiski, ja? Bet, lai viņus piepildītu ar vērtību, atceries, kā Niksons, tā bija zelta ekvalents pēc šīs te Bretton Woods vienošanās, zelts bija ekvalents tai drukātai papīra naudai, vai ne, kas nosedz. Tad tagad viņi ar karaspēku, ar varu, visiem spēkiem pārņemot varu pasaulē, pasludināja, ka visas pasaules nafta būs vērtība. Bet tas arī par maz ir, jo pēkšņi viņi pārtrauc to naftu, tur sūknēt, ja pumpēt vai kad nelaim vai kas un cauri. Bet viņiem vajag piepildīt šo naudu ar vērtību. Tāpēc aizdod šo naudas procentiem par augļošanu, kā sauc šo te darbību. Jā. Viduslaikos 500 gadu garumā Eiropā draudēja nāves sots. Saprot? Tagad visas ātrās šitās te aizdošanas kompānijas un visas bankas, visi tika procents.
un to pašu nēsošo naudiņu, kur viņi aizdod 10, 100 tūkstošiem cilvēku, to pašu, kurš viņiem bankā nav pat 10% no reālās naudas. 1, 3, 5 labākā gadījumā procenti reāla nauda. Ja? Viņi aizdod nēsošu naudu un piepilda. Latviski to saka atprečot, krieviski otovarivaķa. Ja piepildīt ar vērtību. Un to izdara ar augļošanu. Šis ir ceturtais punkts. Un piektais punkts ir šie nodokļi. Nodokļi brīvie cilvēki nemaksā nekādus nodokļus. Nu, bet viņam tad pašam arī sevi jāaizsargā. Nu, labi, muižnieks un cars un visi tie, kas bija tajos laikos, man skolā mācīja, ka muižnieks ir nelietis eksploatātors, asins sūcējs, viņš ņēma no zemnieka desmito tiesu. Bet tas bija viss, muižnieks rūpējās, tad viņš arī savu daļu deva tur vēl augstākiem kņaziem un cariem un kam, bet kopā viņi rūpējās, lai tā valsts, tā teritorija tikt aizsargāta no svešu zem iebrucējiem un tā tālāk un tā tālāk, ja? Un tātad, Čingishans, iekarotais, laupītais, slepkava, bandīts, izvarotais, arī ņēma desmito tiesu tikai no iekarotajām teritorijām. Nu, viņš vēl skaistās meitenes savāca visu priekš savu harēmu, ne? Tā. Un labo sēklu, tā teikt, lika lietā un nospriedza, ka viņš ir tas viss stiprākais, viss gudrākais, viss vērtīgākais un cilvēce jātīstās ir šādā virzienā, tā ņirgājoties, teiksim, ja? Bet, nu, labi. Un viņš ņēma 10% tikai. Tu saproti? Tie mēsli nodevas, kas bija no tā, ko cilvēks, bet 90% palika cilvēkam. Bet šodienas visā šajā valstī sistēmā mums paņem 90% un 10 atstāj. Tad par ko tad mēs tos bērnus barosim, uzturēsim, skolā sūtīsim? Nu, nesanāk. 21. Gadsimtā pie šodien zinātnes un tehnikas attīstības, pie to, kā, ka cik ātri strādā kompjūteri, kādas mašīnas uzreizi, tur 40, 50 kubikmetru ekskavātors ar vienu kausu pagrābi, mašīna 60 tonnas ir pilna līdz augšai, brauc, ja, paskaties, kosmosā lido raķets. Normālam vīretim, ja nebūtu šie nodokļi noziedzīgi, ja, šī asins sūkšana, 90% apmēra. Nu, ja ir vairāk pa 100%, tad ir bankrots, kā tu zini, un bankrots ir ļoti daudz, kā tu zini, arī, ne? Tās tur ir bijis ne tikai 90%, bet vairāk, ja? Da, nepaliek nekas pāri. Tāpēc mēs arī izmirstam, iznīkstam un cauri. Nav. Tā kā tev tu tie Indijā trūka tā skābekļa, ja? Jo tur nu ir patiešām Indijā, Ķīnā, mūsu centrāla tirgu padomi laikos atceries, bija tā, ka pats tu kaut kā izlīdi, izcevišķi atrev tāds slidens tas mētels, ja? Bet Soma aizķērās starp cilvēkiem, vajadzēja vilkt ārā starp cilvēkiem. Ja? Krievi teica, žopak, žopetu sujeca. Ja? Tā, nu, riebīgs teiciens, bet nu, realitāte. Tad Ķīnai tieši tāpat un Indijā, ja? Tad pīne neliek rādio, ne? Kad... Nē, nu, kāpēc? Nu, tas nav nekāds, ne labu vārds, nekas, tas vienkārši, Labi. Situāciju apraksta, cik blīvi, lai saprastu, ka burtiski viens cilvēks pļot ir kā piespiedušies. Šis rādio ir ka, bez cenzūras. Jā, bez cenzūras, jā, okay. Kā siļķis mucā, teiksim, ja tu gribi teikt, vai ne, saprastēt, saspiest kopā. Un tā ir Indijā, Ķīnā, es arī skatos tās filmas un klausos tur pa to viņu dzīvi. Un tu ļoti labu piemēru pateici, ka nav ko elpot pats. Jā. Jā. Diemžēl. It kā vienkārši lieta, bet vienkārši to lieta, neaizdomājies, jā. Kamēr tu to neesi izjūtis. Tagad tu to esi reāli izjūtis, tad tās jā. Pārdomas ir pilnīgi cits. Jā, iekš pilnīgi sāk trīcēt un nepatīkami, ja pilnīgi saproti, baiļu sajūtu pārņemt. Tu saproti, ka tu ir ļoti laba šī zeme. Jā, tā, nu redzi, tā, ir Nu jā. Tā tad. Nu, lai nenonāktu pie visa tā, jā. Un lai darītu lietas labā, lai mēs šeit patiešām, kā tur tajā himnai teikts mums laimē diet un dziedāt, vai ne? Jā, tu zini, saki, ko darīt, kā tev liekas, kā jāorganizē, jā. No kā piemēru ņemt, labi, ko vajag darīt, ko nevajag ideja. Darīt, lietas vaļā. Man ir viena ideja, es klausījos tevi un daudzos tavus arguments un tos punktus, ko tu uzskaitīji un visi skaiti ar naudas drukāšanu, tā ir reāli ir problēma, protams, un ka vajag sagumu, bet... Pieminot to pašajā Indiju un zemes un citādi varbūt attieksmi, ja te saka, ko darīt un kā mācīties. Varbūt, ka mēs varam ieklausīties un paskatīties, kā to citi dara. Tikko bija tāds arī sižets, un, kur tieši Indijā
Indijā skolā iedot brīvo tematu rakstīt skolotāju, par ko jūs gribat kļūt nākotnē. Un katrs raksta, viens tur grib par juristu kļūt, viens tur grib būt par inženieru. Par lidotāju grib, jā, par aktrisi kādu grib kļūt. Un viens puika uzraksta, es gribu būt laimīgs. Un viņa saka viņam, bet tu varbūt kaut ko nesaprati tajā uzdevumā, uz ko tas puika paskatās uz viņu. Viņš saka, bet jūs laikam kaut ko nesaprotat no dzīves. Iespējams, ka jūs kaut ko nesapratāt, kas ir dzīve. Un tad es redzēju vienu citu valsts vadītāju, tas gan bija laikam Āfrikā, kurš minēja, kad viņam jautāja, kāds jums ir GDP, gross domestic product, jeb IKP, koprodukts valstī. Uz ko viņš teica, kāpēc man interesē? Man interesē, lai man cilvēki ir laimīgi šeit. Lai viņi saka, ka viņi ir laimīgi. Man neinsē tie jūsu ciperi un tā nav. Dzīve ir cilvēkam dot, lai dzīvotu. Jā. Jā. Tas, kas dzīvo, lai strādātu, tas ir verks. Bet pretējais teiciens ir strādā, tieši lai tā. Dzīvotu. Tieši jā? Tā. Tikai, ki jau saku daudz las tagad, ki jau saku grāmatas, jā, ir tas žurka skrējien, žurka apuls, vai ne? Kad tu skrien un strādā, lai tikai, nu, pārst. Tās... Vairāk. Un tad tu vienu brīdi izēj no tā žurka skrēja napu lārā, un tad tu paskaties uz sevi no augšas nosacīt. Nu, tā, ka tev vairs nav tā, ka tev jādomā, ko tu vakarā ēdīsi. Ja? Un tad tev ir tās citas, nu, teiksim, domas un vērtības parādās, un tad tu vari domāt. Ja? Bet es piekrītu tev tas, ko tu mēģini iezīmēt šī raidījumā, ko mēs diskutējam, ka ir nopietnas problēmas. Es te varbūt mēģinu kaut kā diplomātiski un tā izlīst, ja es nezināju, cik skarbi mēs te diskutēsim. Nē, Valdi, tev nevajag neko diplomātiski. Vienkārši tā, kā tu to redzi, kā tu to jūti. Ja? Jo saproti, pie mums jau Latvijā nav pat vairāk normālu cilvēku, kas saprot lietas būtību. Un jā. Kā tu redzi, skolotājiem jābūt pašam gudrākam, pašam labākam cilvēkam. Un skolotājs, diemžēl, nesaprot, elementāras lietas nesaprot, jo paši viņi ir jau paverdzināti, izdzīti un pa kaut kādiem šabloniem, standartiem tur viņi rīkojās, ja? Ne tā kā vajadzētu. Piekrīt. Tā varbūt ir uzreiz jau ir atbilde. Es tev pilnīgi piekritīšu, ko tikko teici. Tu man jau divas reizes uzdevi jautājumu, kas ir jādara. Es varētu teikt, ka jā, skolu sistēma būtu droši vien viens no tiem pamat soļiem, kas ir ar ko sākās. Nu, kā tu izskolo jauno paaudzi, nu, kas no viņas iznāks. Ja? Nu, nevar bez izskološanas no paaudzes paaudzē zināšanas ir jānodod. Vai nu tas ir caur skolu, caur skolotājiem vai ģimenēs. Nu, mums ģimenēs diez ko nenonāk. Mēs uzreiz aizmūkam nost atsvešanamies. Ja? Jā, un tas ir ļoti slikti. Un tu zini, kāpēc? Jā. Tāpēc, ka tam nabaga jaunajam cilvēciņam faktiski dzīve jāsāk ir no nulas, jā, no jauna. Viņš sāk no jauna, viņš no nulas, precīzi pateic. Jā, un visa tā viņš neturpina. Jā, viņš nezina tās zināšanas, kas agrākos laikos, jā. Manuprāt, bija, ka nodeva tās zināšanas. Jā, tā pieredze, tās vērtības, jā. Tās ir vecākiem jānodod precīzi, saviem bērniem. Tieši tie ir viņa dzīves turpinātāji, tā ir tā mūžīgā jā. Dzīve, mūžīgā dzīvība, mūžīgā taisnība. Dzīvošana. Jā, jānodrošina, lai šī dzīvība turpinātos. Taisnība. A pie mums sēkli tiek izcēta vējā, tu saproti, jā. Te es varbūt pieminēšu man to projektu, ko tu zini, Nītavas radošuma pilsta, tu arī biji atbraucis. Jā. Paldies tev par to liels. Un ko es esmu inovāciju apmācību centru iecerējis. Un tur es kā reizes iecerējis, ka salikt atrast tādus jauniešus, kas grib kaut ko izdarīt, kaut ko attīstīt, kaut ko izdomāt, kaut ko pasaulē, lielu pasauli, ne tikai Latvijas līmenī. Bet, nu, lai viņš ir latviets un kļūt par to miljardieri, jo tu pieminēji, ka tur Lembergam vai kam ir miljards, oficiāli Latvijā nav vēl nevienam, nu, miljards it kā, ja? Kaut arī, nu, ja mēs par tām naudām runājam. Un kam arī, kam nu, daudziem ir gandrīz tam mikrolink, kas viņš jā.
man... Rieksliņš, jā, jā. Kā viņa vārds viņam bija aizmirs, jā, atceries. Viņam jau oficiāli es... kādu tur 250-300 miljonu viņam nu, skaitās rēķinā. Jā. O, es tev gribu pateikt, ka es spēlējoties Royal TD 24 biržas kompānijā, es uzgriezu viņiem to ratiņu uz 9 miljārdi 999 miljonu 999 tūkstoši. Viņi bija uz pakaļs. Es ar viņiem tur runāju pa telefonu, viņi saka, jūs saprotiet, tā nevar būt. Jums tur vīrusi kompjūterā kaut kādā. Es saku, man viss kārtība, man nav neviena vīrusa, man ir viss, kur mana nauda. Jā, nu, bet tu saproti, ja es sāku tur pīkstēt un taisīt jampadras, viņi man gan teica, ka es varu tiesāties un tāpat nevinnēšot, ja? Jo nu, tas ir viss nereāli, jo es acīm redzot, bija tik veikls un tik fiks, ka es pārķēru kaut kādus viņu trūkumus, tur izmantoju situāciju un uzgriezu viņiem to spēļmašīnu šitā, vai ne? Nu, tu saproti, ka ja tie, kas iet un spēlē uz naudu, tur tajās būs tajās džoker tajos. Ko dara ar to, ja viens tur riktīgi lielu naudu vinnē? Tu zini, ko dara? Nu, piesien pie ar ķēdēm piesien pie radiatora, izsauc policiju un paziņo, lai šito te savāc, viņš te sāka kauties un vēl kaut ko un visādas muļķības, tikai lai to naudu neizmaksātu, vai ne? Un citreiz vispār nelaiž tādu veiklo zēnu iekšā un tā. Un lētā katrā ziņā ir nošaut, jo, kā tu zini, killers no Maskavas tikai niek 5000 dolāru maksā. Jā, atstāj to flinti, atstāj tos cimdus jā. Pats, jā, savāciet, man nav viņa vajadzīga, un viņš jau ir prom, tad, kad ir nokonstatē, ka viņš tur no kilometra attāluma to snaiper šauteni vienu tur novācis, ko vajadzēja novākt, vai ne? Un viss, tu saproti, tas ir daudz lētāk nekā kādam izmaksāt miljonus vai kaut ko. Tātad šī dzīves nodrošināšana arī liela problēma. Jā, starp citu... Nu, neslēsim, nu, ir gan Covid plosās un visādas lietas, un, piemēram, vits sūta dīvainas pavēsts, nezinu, vai tev arī tādas ir bijuši, kad man nesen te... Es tāpēc aizsliedzu visas firmas ciet, jā. Es teicu, strādājiet paši, es vairs negribu, man pietiek. Jā. Ar jums kauties paiet 90% laika un darbības, man nav laika, es gribu strādāt, es gribu radīt, es gribu kaut ko iztaisīt tādu, ko citi nespēja, citā līmenī, citā klasē, jā. Pavisam jaunu kaut ko skaistu. Nē, man jākaujās, man jāpierāda, ka es neesmu Kamils. Negribu, man ir ļoti slikti, tad, kad man šādi te kaklkungi ir. Nu jā, ne, bet par vidu EDS sistēma ir tāda mūsu ieņēmuma dienestam, vai ne? Un tur katram, kam tev ir, nu, principā visiem cilvēkiem ir kā saka, viņu vēstura, viņa ekonomiskā puse, vai arī uzņēmumam kādam, Un teiksim, tur tagad tikko pienākusi vēstulīt, man vienkārši satrauktoši paziņas jautā, ko tu par to visu domā, ko tu zini, jo tur ir aizsardzības ministrs, ja, pabrikkungs, tur ir tādas sniedzas informācija, ka tur jau tur no 16. Gada vai kāds mums ir kaut kāda drošības sistēma, un kas ir jādara, kad tur mums bez maz vai tā kā uzbruks, vai ne, kad nu, kara situācija būs. Ja katram tādu atsūta personīgi, nu, piedod, bet man liekas, ka daudziem, nu, bailes ir tās, kas pirmais, nu, pārņem, vai ne, un satraukums, vai jākal jāskrien putrājumus un makaronas pirkt, un kas tagad notiks, un tad vēl visādas filmas rāda, un tad vēl tā lieta. Protams, tas arī varētu būt viens no iemesliem, kas kā saka, tracina, nu, bailes, vai ne, un tad tu arī netais bērnus, jo tu nezini, kas te notiks, vai tev nav atkal kaut kur jāmūk, jāpārceļās uz citām zemēm, uz Balī, piemēram, ja? Kur visticamāk, lai arī musulmaņi, bet visticamāk, ka viņi mierīgi musulmaņi, viņi netaisās karot, kā te ir. Bet noskatoties šo filmu, to pašu, ko tu pieminēji par to Girs un tur... BBC filmu, tad tikko bija par to, ka trešais pasaules karš varētu būt tā kā Latvijā, vai ne, un kāda tā situācija būs, ja tas tā būs. Nu, diezgan nepatīkam tur tās diskusijas un tie lēmumi un tie scenāriji, vai sākt karot un tā robeža,
cik tālu tu spēlēs to kariņu, ja? Jo nesen mūsējie tev kaut kādu rakstu bija ierakstījuši, ka nopirkuši kaut kādas, nezinu, 200 tur haubitas vai vēl kaut ko, kas, manuprāt, ir pilnīgs, nu, jau kaut kāds absurds mūsdienās. Nu, nu kurš tad saudīsies ar kaut kādiem plintēm un haubicēm, vai ne, mūsdienās? Nu, piedod, nu, kaut kā, ne, nu, kaut kā jocīgi. Bet tas kā tu domā, Valdi, kā tiks izšķirts jautājums, kā tev liekas? Es nezinu, bet, nu, ne jau ar plintēm un haubicēm. Ne ar plintēm un haubicēm, jā. Es domāju, ka šīs te briesmīgās raķetes, atceries tās, no, ko jā. Puķins teica. Viss amerikāņi šos aviācijas bāzes kuģis var burtiski pustundas laikā viss būs nogrimuši. Nu jā, tajā filmā tur tieši bija, ka Putins atvainojas, ka viņš netīšām tur bija viena no ātoma raķeta uzlaids un divi kuģi ar 400 tur amerikāņiem pa galam, nu tajā BBC filmā. Jā, nu tas tā. Nu, lai saprot, kā arī tāds nu, scenārijs ir iespējams. Kas ir traki, un angļi noštopēja, nu angļi, teiksim, nelaida pretī, nu, kodola raķetes. Ja, nu, it kā tajā filmā, nu, virtuāli viņi aizspēlē situāciju. Bet, bet to skatoties, vienkārši jau pārņem, nu, tādas ne tikai pārdomas, bet, nu, šausmas pārņem, vai ne? Pareizi, jo, redzi, tagad, ko Puķins teica? Puķins teica, ka, ja palaidīs no šīm amerikāņi, no šīm kodola zemūdenēm, atceries viņiem tādas arī ir, ja, Trident raķetes, nu, tur virsū, Polaris, daudz, vai ne, un tās atom zemūdenes, un ja tā atoma raķeta startē no tās zemūdens, to Puķins uzskat jau par uzbrukumu. Jo, ja vēl kavēsies vēl 10 minūtes, nu, 10 minūtes, nav laika pārdomām pat 10 minūtes, 1 minūtes laikā jāizšķir, vai to pogu spiest pretim, vai nespiest. Jo tikko kā viņa pacēlusies, vēl tur var glābt situāciju. Ja viņa jau lido un aiziet, tad praktiski es arī kaut kādu, nu, Maskava varbūt, ka nosargās, tur viņam ir divās joslās speciālas, viss tās pretraķešu sistēmas, aizsardzības joslas iztaisīts, un tur ir grūti, kaut gan atceries šo te vācieti, kā viņi sauc, Rutku, ne Rutkus, mazo divplāksnīti aizlidoja, Maskavā nosēdās Maskavas centrā sarkanajā laukumā, jā, atceries, atlidoja, izkāpa no lidmašīnas, priļieķel, jā, vaši ģaģa, saka, jā, nevis joki, bet reāli nolaidu, no, un Maskavā ir visas pretraķešu aizsardzības sistēmas, viss, viss augstākajā līmenī, viss, kas jau var būt, it kā mušu nevarētu izlidot cauru, bet šis atbrauc, atlidoja, jā. Tur pa dzelzceļa līniju, gan viņš bija lidojis, ja, no Pēterburgas pa dzelzceļa līniju, tur tie vadi traucē un vēl radiolokātors neņem tik zemu, vai ne, un atlidoja. Nu jā, tas tāds kurjās bijis. Jā, bija, reāli bija. Nu jā. Tāpēc nekādi joki nav. Tikko kā, ja ir palaist tādu lietu, negribat, nelaižiet. Jo mēs sapratīsim, ka tas ir mums, uzbrukums mums. Nu jā. Jo, paskaties. Cik ir amerikāņu bāzes apkārt Krievijai, tu zini, kopā? Nē, nezinu. 182 laikam saskaitīju. 182. Un cik ir Krievijai ārzemēs bāzes? Nē, nezinu. Nu, divas vai trīs. Jā. Tā esat tagad, lai jautājumu risinātu, lai nebūtu viņiem šīs ambīcijas un lielimpēriskās ambīcijas amerikāņiem, tad viņi uztaisīs gan Kubā, gan Venecuēlā, jo tur iet diezgan silti, kā tu pats zini, cauri Nikaragvai grib taisīt otru Panamas kanālu, principā, ja? Un daudz lielāku, modernāku, jo tajā Panamas kanālā, kas ir, tur jau viens kuģis, knapi vienā virzienā, burtiski, man draugi Ģirta dēls brauc pa kapteinu šo lielo 300 tūkstošu tonnu kuģi, ja, vadā naftu no Brazīlijas uz Ameriku un iet cauri tur tam Panamas kanālim, un apmēram 15-20 centimetri šim lielam 300 metru garam kuģim, ja, kur iegrim 19 metru iekšā zem ūdens, ja, un tur ir 15-20 centimetri līdz tajam betona mūra sienai, un tas kuģis jāizvada tādu precīzi tādu cauru, nedod Dievs tur kaut ko aizskart, noskrāpēt vai neizdarīt tā kā vajag. Tad atkal kaut kur tur samainās, ir kāda platāka vieta, kur viņi mainās, un atkal otrā virzienā iet, lai neiet tikai vienā virzienā. Tad redzi, ķīnieši taisa, krievu apsargā.
cauri Nikaragvai būs, viņš mazliet garāks gan būs, bet tur izmantos to dabīgo ezeru, kas ir jau tur tikai aizsūts, viņi jāpadziļina, lai tie lielie kuģi var iet cauri, bet tur būs pavisam cits apgrozījums un cita kustība un viss. Un tātad Venecuēlā paskaties arī, Krievi jau faktiski ir iesēdušies, un tā kā bija pie Hruščova atceries, ka Kennedys tur bija. Nu un zini, kāpēc viss izbeidzās? Kennedys paprasīja saviem ģenerāļiem, vai jūs varat garantēt, ka neviena atomraķeta nenokritīs uz Ameriku? Nē, nevaram. Nu, tad viss atmainīt. Un tā mierīgi parunājās un noregulēja šo jautājumu. Ne? A tagad izskatās, ka nu jau ir ieskrējušies. Un tagad, kā tu redzi, i ķīnieši ar vēl ir rindā. Un Amerika, Ķīnai un Krievijai kopā nu, neko nevar izdarīt. To arī saproti pati Ķīna. Nu, lai nebūtu lieki zaudēm, jo Ķīna paskaties, kā attīstās un kā ceļās, kā iet. Ja? Nu, protams, tā Indija arī blakus tur mazliet tā nepatīkama, jo tie gandrīz tik pat daudz, cik tie ķīnieši. Ja? Un naudu viņiem arī ir, un bruņojums arī, un visi kustās, un dēļ kaut kāds tur Kašmirs gabaliņa vai ko viņi... Nu, taču nesāks atomkaru, vai ne? Nevar sadalīt šo gabaliņu. Bet, nu, kā ir, tā ir. Tā kā, nu, tā ir starp citu cerība, kas mums ļautu izdzīvot, jā, kamēr tie lielie kaujās. Es atceros par to kanālu, ka tu minēji, oti panāms. Tev arī, man liekas, bija viens tas liels tāds projekts, tāds iecer, kas Latvijai būtu izdevīgi. Jā. Kanālu uztaisīt. Otrs valsts būtu nevis kanālu valdi. No es cip precīzi, tas nekāds kanāls. Kuģu ceļš? Kanālu ierosināja taisīt 1894. Gadā Beļģu inženieris De Foss. Tādu, ja tu atceries, neatceries. Ja? Mm. Tā. Viņš ierosināja. Bet augstākajā vietā, tur, kur valdāja augstien, kur Daugava iztek un kur vajadzētu Volgu savienot vai Ģepru, ja? Tur ir apmēram jāroka 120 metri dziļumā iekšā jāgraužās. Un tajos 100 kilometri, ja to jāizgrauž, to ļoti grūti ir izdarīt. Un tūlīt jau pie cara Nikolai jau tika jau uzprojektēts šis ne kanāls, bet kuģojuma Daugava. Kuģojama ūdens tek tāpat kā tecē, tikai tā kā tagad pat ir aizsprosti, pie aizsprostiem ir slūžas, kuģu lifts, iebrauc iekšā viens kuģītis, kur jānolaiži lejā, to ūdeni izlaiž ārā ar visu kuģi, nosēdina, viņš aizbrauc pa to mazāko līmeni zemāk, un pretējais, kaks nāk pretim, tas iebrauc iekšā, no otras puses, no augstā dambi līmeņa palaiž ūdeni piepildi iekšā, tas piepilda visu to telpu, kur tas kuģītis stāv tajā, nu, nožogojumā iekšā. Kuģītis ar visu ūdeni uzceļas augšā, attaisa otras durvis vaļā, un viņš izbrauc vienkārši ārā un aizbrauc tālāk prom. Nu, šīs lūžu sistēma ir tik elementāra un vienkārši tur nekādas ne enerģijas pati daugā un nodrošina to no tā, kur viņi tas kuģītis iebrauc viņš augšā, kā apakšā attais vaļā izbraukt ārā, ūdens iztek pats ārā ar visu kuģi. Es tādā esmu bijis, jā, kaut kur Vācijā ir nemaldos. Nu, protams, visu, jo upju transports, jā, ūdens, ir 2,5 līdz 8 reizes lētāks nekā dzelzceļa transports. Mm. Un 15 līdz 45 reizes lētāks nekā autotransports. Un mazāk piesārņo. Ar ūdeņraža dzinējiem nekāda daba. Mercedes gatavs uztaisīt mums bija ūdeņraža dzinējs. Tīrs destilēts ūdens nāk ārā no motoriņa. Vai ne? Jā. Un tie buksierīši tās 5000 tonu, tas ir pusotra vilciena sastāva. Tu esi redzies lielie vilciena sastāva pa 50-60 vagoniem sakabināt, kas iet vairāk nepieļauj tur tās... Nu, jā, tās, šodien brauc pie tevis, kā atvēlēs pārmīs, vai ne? Jā, redzi. 55 vagoni. Jā, tad pusotra šādu te vilcienu vienā lielaivā sakrāme iekšā. Un maskuģiets buksierīts ar elektromotoriņu, aizstum viņu no Rīgas, Hes aizsprosta, kur uzcēlies augšā, aizstum līdz ķegumam. Pie ķeguma pastumaka laukšā, nākošais nobrauc lejā ar to ūdeni, tas tie mazie ūdeni iebrauc iekšā, to paceļ augšā, un tā kreise būtu Latvijā celšanas brīdī vismaz 500 000 darba vietu labi apmaksātu. Tu saproti? Un peļņa no šī te pasākuma. Otrs valsts budžets. Apmēram 8 līdz 12 miljoni lati, atlūdzu, miljardi lati gadā peļņa, ja? No kura nodokļos valdība tāpatās faktiski paņem 90%.
tātad skaitļa eiro, tas ir precīzi otrs budžets. Tad mums pietiks visiem, gan skolotājiem, gan māmiņām, gan māsiņām, gan daktariem, gan visiem, gan pensionāriem, visiem. Bet tagad jāsūkā ķepa. Tev jāiet kādā partijā vai valdībā? Es uztaisīju pensionāru partiju, okay. Bet izrādās, valdība man neņem. Tu saproti, neviens negrib tādu, kas zina praktiski visu. Nevajag tādu. Tur ir vajadzīgi paklausīgi ielikteņi. Atceries, ko teicas Ročils, ja 815. Gadā. Tas, kurš drukā naudiņu, tas ir saimnieks. Un viņam nevajag ne gudru, ne dumu. Viņam nevienu nevajag. Viņš ir tas, kas komandē. Ar naudu nopērk visu, ko vajag, un viss. Tāpēc šī pērkamā naudas sistēma ir ļoti pretīga man, diemžēl. Nu, redz, un tātad, var sakot, jau vajadzēja būt gatavam, starp citu, ja mēs jau sākām jau sen faktiski līgumus, pat Anatolijs Gorbunovs ir parakstījis ar Baltkrievi, ar Ukrainu, līgumi bija parakstīti jau pat celsen. Baltkrieviem bija, mums neko jārok nebija, mums dažās vietās mazliet jāpadziļina, un jāuztaisa trīs elektrostacijas jauns, vairāk neko mums nebija jādara. Saproti? Baltkrieviem no Viķepskas līdz Oršai ir 83 kilometri jāizrok. Bet tā kā Baltkrievi taistās savus belās lielās mašīnas, 60 tonnīgās, ja jeb 100 tonnīgas, pat cik viņi tur uztaisīs, tad viņi šo kanāliņu divos, trīs mēnešos varēja izrakt, lai savienotu Daugavā Dņepru tur tajā vistuvākajā vietā, kas ir. Un Baltkrievi vien savus kālija sāļus, ko viņi tajā Soļegorskā, es biju aizbraucis ar citu lentu meklējumos padomu laikos līdz Soļegorskai, tur man viens draugs, mans mūzikas klients arī dzīvoja 125 km aiz Minskas, es ar mašīnu braucis pēc lentām un benzīna, atved veselu cisternu, lielo pustonu benzīnu atved. Tur viņiem lēc un daudz un nekādas problēmas nebija, jo Baltkrievi pats, tā teikt, ratificē benzīnu, tāpat kā lējuši mašīnos. Un saproti, un tātad 150 miljonu tonnu Baltkrievu savu kālīju sālu varēja caur Rīgas ostu, caur Daugavu, visu varēja ar šīm skaistām lielaivām, pa pusotri vilcienu sastāvu, katrs 20 minūtes, klusi mierīgi, bez trokšņa, bez skaņā. Tu saproti, ka iet lielvārdei cauri tas dzelzceļš, Daugavs otrā krastā pat jūt, kas tie smagie sastāv tur zemi drebina, vai ne? To dzird pat otrā krastā Daugavai, nerunājot pat tiem cilvēkiem, kas ir lielvārdi dzīvi. Šite mīrīga garā, ne zivtiņām traucējot, ne bez trokšņa, bez skaņas praktiski, balti gulbīši, pusotri dzelzceļš sastāv, peld uz to lielo plašumu ūdeni, nemaz nejūt, ka tas... Kad tu blakus stāv, ne, protams, vilcienu vagonam cisternu, tev augšai lokomotīvas lielās, kā man meitē, čuhmats, ja? Jā, nu tad tu jūti, ka tu esi maziņš tur, vai ne? Bet tie Daugavā peldi tur tāds lielājums muka. 4 metri zem ūdens, 4 metri virs ūdens, 100 metri gara un kad 24 metri plata. Nu viss, bez trokšņa. Nu un kāpēc? Kāpēc nav? Kāpēc nav? Es tev pateikt, redz, nu tā klusā mēs tev pateikt, Lembergs gribēja būt īpašnieks uz saimnieks, jo viņš jau gribēja būt arī par to naftas vadu saimnieks, ja? Okay. Tā, viņš bija iedevis pats miljonu, pēc tam Pumpurs, atceries tam, kam pieder tas alus tur, kā viņš sauc tur netālo Ventspils, pie Ugāls Užavas alus. Užavas alus? Jā. Tas ir principā tie Lemberga zēni, vai ne? Un Pumpurs, trīs tiesas mēs vinnējām. Tas ir akcija sabiedrība, jaunais zīda ceļš. Trīs tiesas mēs vinnējām, augstākā tiesa pat apstiprināja. Bet iesniedza vēl Pumpurs kasāciju un savu to miljonu paņīma apakaļ ārā. Ja viņi nav saimnieki, tad viņiem nevajag. Un, acīm redzot, es nu nebiju klāt, nezinu, kāpēc pret trīs tiesām, kas iepriekš notikuši, tā tiesa pēdējā, tā pieņēma un visu to miljonu paņēma apakaļ. Nu, un mums vienkārši nebija tālāk nevajag ko ne reklamēt, ne maksāt, ne darīt, ne strādāt, nebija pat sekretāram un kompjūteriem naudas vairāk un kas vai ne pa kādām, jo jābrauc pie ķīniešiem, jābrauc. Ķīniešam ir iedot 93 miljardus tas projekts kopā vienā ņēmienā. Uz 20 gadiem, uz nieka 2-3% gadā, ja, viņi pat neprasa, negribiet mūs ņemt daļā, tā teikt, ja. Nu, neņemiet, nu, kas, mēs tiksim, mūs naudiņu, lai pelni, viņiem pietiek, viņi var 93 miljārdu priekš Ķīnas, tas tāds vienreiz nošķaudīties, vai ne?
Jā. Nu, bet te nevajag, te ir plāni, prātiņi cilvēki mums pie teikšanas un valdīšanas un tie, kas rīko. Un pats galvenais es tev pateiktu šiem Amerikas miljardieriem un tiem banksteriem, viņiem nav vajadzīgs, lai Ķīna tirgotos ar Eiropu un Ķīnas preces Eiropā būtu lētāks nekā amerikāņi, jo amerikāņi vienalga jāved pār pa okeānu un visādi un daudz problēmu, vai ne? Jā, un tie negrib, lai Ķīna attīstītos un kļūtu lielu un varenu, jā. Bet tur ne tikai Ķīna, tur ir Indija, Pakistāna, visas tās Taizeme, Bangkok, tur, kur ir, jā, atceries, tad Laosa, Vietnama. Vietnama taču arī ir 70-80 miljonu, cik ir Vietnama. Tāpat Indonēzija, savus preces, cik cauri, Ķīnai cauri, pa Kaspijas jūra augšā, Irāna, un visi uz Eiropu, un pa Volgu, un Daugavu, un viss kārtībā. Nu. Nē. Un tā mūsu nostāja, ko te demonstrēja attiecībās ar Puķina, Krievijā visu pārjo, Puķins nospļāvās, uztaisīja ušķu logu, un paskaties, mums Rīgas osta un dzelzceļš pa 50% apgrozījums nokrities, atlaiž 1500 darbinieku Latvijas dzelzceļš, un tā tālāk, un ostā vairs nav ko pārkraut. Vēl ar Balkrieviem Lietuvi gan arī stuāk un uzklaipēd labāk to kālīs sāli un ved. Nu, tik tālāk esam nodzīvojuši. Ko lai es tev saku? Es interesējos par visiem šiem jautājumiem, tie man ļoti interesējas, visas tās kopsakarības redzu, es māku rēķināt, es visu atceros ar visiem skaitļiem līdz beidzamam sīkumam. Nevajag nevienam neko, nu, man vajag zārku, tā es saku, nu, ko es te aizmirsu. Šajā idiotu muļķu valstī es neesmu neko aizmirsu, atceries, ko teica mūsu draugs, basketbolista tēvs. Muļķu zeme. Muļķu zeme, jā. Reņģēdāji, jā. Negribētais būt tāds. Mums bija divas super rādio rūpnīcas, labākās padomas savienības. Super rādio prasa saisīja. Tagad ir depo. Viens stāv tur tāds. Visu lielā imantā paskaties. Jau gandrīz gatavs būs vēl viens tirgošanas centrs. Tikai nebūs kas ceļ. Tie, kas aizbraukuši projām, tiem vairs nevajag celt. Viss ir uzcelts. Jā, nu, saki man kaut ko tādu. Juri, paldies tev par to mūziku, tā tiešām ir izcila un pasties. Vairāk kā 50 gadu un vēl ar bauduram klausīties vēl. Nu, vēl spēle, vēl. Mūzika, tu saproti. Viņi skan. Nu, bet mūzika sākās ar Mozartu, tu zini, ar Mozartu. Tad, kad Mozartiņš savu klavieru skolnieciem demonstrē, un vislabāk man patīk tas, ka Mozartiņš 7-gadīgs puikiņš, bet tās ir smadzenes, tā ir atmiņa, ja? Atceries, viņš bija aizgājis uz baznīcu, un tur tas ērģelnieks spēlējusi kādu skaistu korāli, ja? Un Mozartiņš mazais 7-gadīgais puikiņš bija tā aizgrābts, ka viņš gandrīz asarām acīs aizgāja pēc ērģelnieku un lūdzu, vai nevarot iedot viņam šī korāļa nocis, viņš arī gribot mājās uzspēlēt kaut ko uz klavierēm, ērģels domāja, ka viņam nebija mājās, ja? Un to saproti, pēc ērģelnieks nostājās pozo, teicis, ne, tas ir mūsu lepnums, tas ir labākais korālis visā Austrijā, tas pasaule labākais korāls, ne, tas ir noslēpums. Nu, Mozartiņš, puikiņš, 7-gadīgs aizgāja mājās, pēc atmiņas uzrakstīja to, ko viņš bija dzirdējis to korālu. Atnāca pie to mācītāja un paprasīja, vai viņš esot pareizi uzrakstījis visu. Mācītājs bija šokā, pilnīgi viņš nevarēja iedomāties, ka tāds var būt cilvēks, tāds ģēnijs, tāds smadzenes, tāda atmiņa. Un tāds, šitāds, tie 7-gadīgs puišals, Mozartiņš. Un no Mozartiņš sākas mūzika. Tad visi šodienas, šie te, ko Rīgas rādio spēlē, visi tie dauzītāji, baurotāji, aurotāji, maurotāji, kviecēji, rējēji, raudātāji, vaidātāji, ņaudātāji, sīcēji, dīcēji, rukšķētāji, rējēji, runātāji. Un kas vēl, tikai neviens nedzied. Un nav vairs muzīks, tas ir vienkārši nožēlojami, tas ir vairāk par kretīnismu, vairāk par vaiprātu, vairāk par stulbumu. Jā, diemžēl reti, kur vispār muzīku var dzirdēt un klausīties, jā. Nu redz, tā ir pa muzīku, bet labi, mums ir svarīgākas lietas, jā. Mēs jau te aizbraucām par... Ķeramies pie gaismas pils. Jā, pie gaismas pils, jā. Nu un tā tad, nu, mēģina turpināt, kāds mums apmēram 15-20 minūtes laika vēl ir, jā, mēģina turpināt, kā,
ko mums, kā mums jārīkojas, ko mums katram cilvēkam būtu jāņem vērā. Vienu jautājumu apskatījām, jā, skolai jābūt pavisam citam, un tās zināšanas, ko ir senči sakrājuši paudžu paudzēs, tās jāiedod gatavas, lai cilvēki, jaunie cilvēki, lai no tās vietas uzreiz startē, sāk un attīstās tālāk un nes to karogu tālāk. Jā, tas ir jautājums, bet tieši tā, man, es arī ir tāds, kā saka, ideja grupas radošs un pilsas līdzdibinātājs. Un mēs tagad centāmies radošu domāšanas metodas apmācīt skolās un centāmies un rūpējāmies. Un tas ir tas jautājums. Jautājums, kā nodot šīs zināšanas? Kā jau mēs, kur ir tā vieta un kas viņas nodos? Ja? Un tas ir diezgan būtiski. Jo mēs jau pieminējām, ka tajā ģimenē, diemžēl, nedzīvo kopā un nav tās sazobes, nu, nav tās sadzīves tādas, ka tur tev parāda, vectēvs parāda, kā viņš tur kaut ko vīlē vai ēvelē vai nu, kaut ko. Reizi. Jā, vēl taisni tā, es gribu teikt, mans tētiņš bija inženieris, nobeidzis universitāti, mehāniķis. Man arī bija inženieris. Un redz, mans tētiņš pēc kara pārtina elektriskām plīciņām, spirāls dega kopā, viņš bija dabūjis nikelīnu, kaut kur no vāciešiem vēl bija dabūjis tur pa bunkuriem, kur, nu, bija viņam ar ko tīst, vai ne, jo vajag materiālu, vajag zināšanas, vajag saprast kaut ko no elektrotehnikas, no mehānikas, un tina, vēl visādas tādas darbas, ko mans cētiņš taisīs, strādāja mājās virtuvē pie galda, tā mēs trīs bērnus varēja pabarot, jo citādāk, nu, mammu strādāja bērnu slimnīcā pa medmāsu, jā, un tētiņš, nu, mežrūpniecība, saimniecība pa galvenu inženieru Koknesē viņš bija, tur, Jelgavā pārkraušanas bāzē bija pa galveno inženieru ar, un var sakot, nu, bet tā visa aldziņa priekš trīs bērniem un diviem vecākiem, nu, zin, bija tā pašķidri. Nebūtu bijis vecā māte laukos, kas varētu vēl kaut kādu čūču cisku piesviest klāt reizi divas gadā un kaut kādas tur no ogus aptes un dzirņus un vēl kaut ko. Tad tu saproti, tad būtu jākara zobu vadzīt, ja pēc kara laikā. Ja? Es atceros, kā mēs stāvējam ģimnastikas ielā, kur mēs griezām ārā uz Tēriņu ielu tajā veiklā. Tur mēs 6 no rīta, 3 ķipari, māsa, brālis, es, man tā bija 45. 6. Man bija nu, 4 gadiņi, Irēnai bija kādi 2 gadiņi, 3, un brālim bija gadiņš ar kapēkā. Bet devu uz galviņām, pus kilogramu, jeb kilogramu vienās rokās, un tā kā visi mēs 5 stāvējam, ne? Nu tad dabūja kaut ēdamā norma, ja, tur putrējums, cukuru, kas tur vēl bija, vai ne, milti un tā tālāk, ja, manna. Nu, redzi, un tāda bija dzīvošana, bet tu saproti, ka tagad pats galvenais ir, es tev gribu pateikt, tu ieminējies par to, ka, nu, apmācības un tagad, lai to mācīšanās, tu saproti, ja bērnam nav interese, tad viss tas process ir pilnīgi veltīgs. Redzi, mani interesē, man patīk tā muzīka, un es to muziku nevarēju citādāk dabūt, kā tikai, nu, ķimerējoties kaut kā viņu izvalkot, kaut kur tiekot viņai klāt, ja? Un interese ir pirmais, ko vajag radīt, lai viņš gribētu. Jā, tieši tā, pareizi teica, jo tas, ka nav, tas jau, tad, nu, tad jau slimam jābūt. Bērnam parasti interese, ietiši kaut kādu kāpēcīšu laiku, to nevajag nogulēt, to laiku, ja? Un viņam, nu, ļaut, jo bieži jau mēs paši viņus tur apdalam, pārāk mīl, pārāk izlutini, tāpat kā man vien dārznieks. Jūs, tad viņa te arī bija, tā kā viņa teica, ka ja pārāk tu mīl to ābelīt un pārāk viņu mēslo, viņa sāk tur kalst. Jo vajag viņai, lai dabīgi dzīvo, tāpat tam bērnam vajag arī mazliet to dabīgo vidi, nevis tur tikai lutināt un pārbarot, vecakot, ka viņš jau tur tusins paliek, neko nav spējis. Vecākiem jārada bērņiem iespējas. Jā, vecākiem ir nevis divos, trīs pareiz. Darbos jāstrādā. Ļoti pareizi. Viena vecākam ir bērnus jāaudzina, ja? Un viens vecāks strādā un, valsts darbā. Un tu ļoti pareizi pateici, ka tad, kad viņam ir tā interese, tad to nevajag nogulēt, jā. Tad viņa vajag vienkārši pabalstīt. Man ļoti līdzīgi. Man Taunām puiks, var dot iekšā. Jā. Ņem pretī visu. Man puiks, es tikai var lepoties. Nu, lielais vienkārši ir izcils puika. Un es viņam praktiski neko tā īsti neteicu. Viņš pats atnāca palūdzu, vai, nu, vai es atbalstīšu, nu, teiksim, vai kā saka, pabalstīšu to skolu, nu viņš beidz visas iespējamās augstākās skolas, kādas vien var beigt,
Bet es viņam neko neesmu tā kā ieteicis. Viņš tikai nāca ar jautājumu, vai es atbalstīšu, ka viņš to vēlās vai ne, grib. Un rezultāts ir fantastisks. Un es esmu priecīgs un tā. Tā kā jā, tas brīdis, jā, kā to katrā ģimenē ar katru bērnu, protams, ka katrs ir individuāls atkal, jā, un tagad, kā mēs sakam, diemžēl paliek arī neveselīgāk tā vide, un daudz, ka tagad saka ar īpašām vajadzībām, jā, un tad jau arī, tas ir arī vēl tāds diezgan kuteklīgs jautājums par to humāno vidi, kad agrāk, ja teiksim, dzīvnieku vidū vājākos tu kaut kā dabīgi atlasīt. Senajā Grieķijā vienkārši, kas bija kroplus meta viņu no klint jūrā, un viss vai ne, bet tu šajos laikos var atrast. Bet te tā robeža, ja, cik tālu tu iesi, jo mums jau ir daudz, nu, kā saka, dārzeņu vai ne, kurš uzturam, nu, ko maksā. Mums jau tā it kā pasaka, pensionāriem nav, bet nu, uztur ļoti daudz, kur nekad arī tu labi zini, ka viņi nebūs, jo viņi varbūt tās pat fiziski pus cilvēks tur, ja, bet viņam, nu, tur sirds pukst un tādi uztur pie aparātiem 20 gadus vai cik. Un vienkārši man māsa ar to nu, bija aktēra vai ne, un es redzēju šos nu, nosacīt, var teikt, vai viņi nu, var cilvēkiem var nosaukt, tāpēc, ka viņam ir sirds vai kā, bet tas vienmēr man ir bijis tāds jautājums. Protams, ka cilvēcīgi, ka visi ir tiesīgi dzīvot, bet jautājums, nu... Baldi, ja to darītu pavisam citādi ar saprātu pieejot, ja? Labi, var nodrošināt 21. Gadsimtā Eiropas centrā, kā es teicu, pie šīs modernās tehnikas attīstības un visu, arī tiem cilvēkam var nodrošināt bez kādām problēmām. Bet tikai atvaino, ja nebūtu šie super laupītāji, super lielbagātnieki, tie, kuri iztērē, kā tu redzi tam pašam Abramovičam, atceries, ceturtā jahta. To pirmo viņš uzdāvināja draugam, tā bija tikai kaut kādu tur 50, 100 miljonu, ja? Tad tā, ceturtā jahta. 70, cik 7 apkalpes cilvēki, kaut kādu tur 100 metru gara, ja, un 357 miljonus dolāru maksā tā jahta, saprot, ja, kur viņš brauks, priekš kam, viņam tas vajadzīgs, 4 jahtas, saprot, šim pašam Ilarionam, atvainojam Ilarionam, tam Igoram Vitaļevičam Berkutam, tam partijas dižā Ukraina priekšsēdētājiem, kur lepni mūsu viss nosauc pa stīkām biomasas daļiņām, kuras jāutilizē, ja? Viņš brauc ar jahtu, kura maksājot 130 līdz 150 tūkstošu Ukrainas skolotāju mēneša algas. Saprot, nevis 130-150 tūkstošus, ja, bet 130-150 tūkstošus Ukraiņu mēneša algas, ja, maksā. Jā, arī, nu, 100 miljonu vai cik, tādu jahtu brauc. Uz kurieni? Tās dažas meitenītes, kuras kārdina un pa kapējkam negrib atdoties, kā te pa piecīti, ja, jeb tā vietnamietīta amerikāņu zaldātam. Tu zini, cik no amerikāņu zaldāta saņēma Vietnamā tās mazās meitenītes pa vienu reizīti? Nav nejausmas. Padomu jaunatni vajadzēja lasīt. Vienu dolāru. Vienu dolāru šī uzspļauj uz rokas, pa kājas starp izbrauc un brauc iekšā. Viss. Un dolārs viņas. Un viņa pa dolāru baro savu kaut kādu mazo brālīti tur un mammu vēl dienā Vietnamā tur. Saprot, no, tik briesmīgi viss tas ir realitāte, ja? Kāpēc tur vajadzēja būt amerikāņu zaldātam vispār? Un kāpēc vispār viss tā dzīve tāda, ja? Atceries, cik amerikāņi tur izsvilināja ar to dzeltano himikātu, ko viņi tur gāza virsū tūkstošiem tonnām, ja? Visu džungļus svilināja un nevarēja izsvilināt. Un pasies, vietnamietiši ja izdzīvoja. Un amerikāņi bija spiest aizvākties. Protams, ne bez padomijas palīdzības, ja? Bet, nu, kā tu redzi? Jā, cik jocīgi. Nu, redz tā, ja nebūtu šīs te pārmērības daudzās citās jomās, jo to, ko pat labam cilvēki dara,
Rīgas rādio to arī stāsta. Visādus brīnumus, visādas pasakas, vajadzīgas, nevajadzīgas. Visa tā vazāšanās pa pasauli. Es esmu ļoti priecīgs, ka tas Covid tagad mazliet piebrenzēja to vazāšanos pa pasauli. Nu, cilvēkiem ir jākontaktē savā starpā. Es negribu pateikt, ka vajag aiztaisīt robežu ciet un visu un slēgt un tur nečiku ne grabu, neviens neiet. Bet klausiet, nu, reālais saprāts taču vēl darbojas. Bet tas, ka tas ir viss pārvērsts jau pa komēdiju, cirku, teātri, ka tas ir bez vajadzības, burtiski izšķērdība, tūkstoškārtīga izšķērdība. Jā, to uztaisīt, lai būtu šo preču vadāšana 5-10 reizes lētāka un ātrāk uztaisīt kuģojumu Daugavu. Nē, to mēs nevaram. Tu saproti, iebildumi bija, redzi, nu, Daugavpils Hesam taču tika iztaisīts visa jau tā, viss tas basēns, viss tas dīķis, viss ezers, tur jau tika viss sagatavots, viss koki izcirst, viss bija kārtībā, ja? Mēs sākam raudāt pa staburagu. Zin, kas ir staburagu var uztaisīt, lai viņš tur darbojās, ja gribiet, ja gribat, tad var tikot uztaisīt betonu mūriņķi, un faktiski bija paredzētas divas elektrostacijas, ja? Tad staburaks būtu stāvējis kā stāvējis, tikai, nu, padomu valdību mazliet viņi rast pa daudz racionāli ietaupīja. Uztaisīja ķegumā, tajā atvaino pļaviņās aizskraukļa uztaisīja nevis 20 metru augstu to aizsprostu, bet uztaisīja 40 metrus. Nu, tad iznāca, ka staburaks palikās zem ūdens un pērs ar vairs nekur, kur no ūdens krituma es lec un peldēju uz ūdens krituma, kad tētiņš strādē, tie koknes ir pa galveno inženieru. Jā, saproti? Jā. Jā, skumīgi. Tu Covid pieminēji. Mēs jā. Divas stundas gan izrunājām un tikai mazlietiņu Covid. Bišķīt Covidam pieskārt. Tikai bišķīt, jā, nu, kas nu. ir, man liek, ka labi, jo tomēr no, daudz var runāt. Bet redz, atkal ir tas otrais vilns un visādi. Un ņemot, nav. Labi. Bet ņemot par to, ko tu jautāji, kā tas Covid varbūt tās arī, vai Covid iespaido mūsu, lai latvieši būtu vairāk, redziet, no vienas puses ir labi, ka ģimenes paliek mājās un vairāk nestaigā riņķī un nebraukā riņķī, kā tu saki, un dzīvo kopā. Nedaudzās un neblandās. Jā, pasaulē. Un varbūt arī mīlējās un jācer, ka būs jā. Tagad daudz vairāk būs jaundzimušo. Bet otrs ir, kas ir pierādies, un kāds tad bija satraukums, nu, jātic laikam tām ziņām un tai statistikai, ka, redz, nevar pat sadzīvot, ka tajās ģimenēs ļoti daudz ir pieaugts skaits, kad izsauc, ka kaujās sakaušies un tur ģimenēs un nevar izturēt viens otru. Tas arī tā neiecietība gan ģimenē, un tas, man liekas, ir liela problēma, ka nemāk sadzīvot vairs. Valgi, ir tā, jā, jo, redzi, tur atkal, tad, kad ir iedzīti vienā vai divās istabās tie cilvēki, tas tā kā cietuma kamerā vai aptieks ielā vai kur vai ne, iekšā tādu. Un ja tie cilvēki nav tik saderīgi, jo, saproti, dzīve cilvēks ļoti izmaina. Vienu jau uz vienu pusi, otru cilvēku vīriet uz vienu pusi, sievieti uz otru pusi, ja? Un tu man atvaino pie šīs nabadzības, ja? Tu zini kā, tur, kur nabadzība pa logu iekšā, tur, ja ne pa durīm iekšā, tur mīlestība pa logu ārā, vai ne? No, jā. Un redzi, ja sākumā tur bija mīlestība un vēl cieņa un vēl daudz kas cits, ja? Un tad, kad bērni kļūst pa traucēkli, kaut vai ar to pašu seksu vecākiem nodarbojoties. Nu, vienā istabā, nu, sevišķi interesanti un labi nekas nesanāk, vai ne? Tā ir tāda intīma lieta. Un tad redzi, ka pie vienas, pie divām istabām, ka nav normāli dzīves apstākļi, laukos tu atceries, kā bija. Laukos bija tur siena gubenī, vai tad, kad sienu saveda kūtī būts augšā, tad tie gāja gulēt tur, tie gāja istabā gulēt, vai ne? Un tā tālāk. Tur vismaz cēla māju, uzcēla māju uzreizi, 4, 5, 6, 8, cik tavā tur tie lauku mājā ir istabas? Vismaz kāds 20 papildu stāviem, ja? Jā. Redz, tur varēja izmantot un nekasīties. Tas vīrietis varēja sēdēt pie savam grāmatām, ja pie savas muzikas sievai netraucījot, sievarēja pa savu virtu un pa savu guļam istabu un vēl pa kaut kādu atpūtas istabu rīkoties. Bērni savā nodabā un ārā liels pagalms un viss ir kārtībā, bet tad, kad ir iespiest atkal tā, ka, nu, labi, ārā izejot, nav apstākļi tā kā Indijā vai Ķīnā, kā es teicu, kur kā siļtes mucā, ja?
bet istabā tikpat skumīgi. Vienam cilvēkam vajag vismaz, lai 20 kubikmetri būtu istaba tilpumā, lai viņam būtu ko elpot normāli. Sažur, padomu laikā bija 9 kvadrātmetri uz cilvēku, vairāk mums nedēva. Nu, 9 kvadrātmetri atvaino un 2,5 metra augstumā ir tie 20 kubikmetri, ja? Un virtu koridors, ja vansistap durvis vēl vaļā un kas, vai ne? Nu, sanāk un bēdināt vajag, bet tagad šie labie plastmasas logi, kur gaisa cauri neiet, ventilācija dabīgā praktiski nekāda nenotiek, un cilvēks mok nost un tā tālāk. Var sakot, ļoti daudzas problēmas ir svarīgas un visas saistītas ir savā starpā, un ja visu to nezinu un neņem vērā un operatīvi nereaģē uzreiz jau pašā sākumā, jo tad, kad kādam jābīda, ja jādzina cauri kāds plāns, ja kaut kas, ja, tad paskaties, piemiedz acis un daudz tiek izdarīts tikai atkal kaut kādās sautīgās interesēs kādam, lai izdabātu pakalpotu, kas atkal ir ļoti liela problēma. Jā. Te es gribēju, varbūt, ja vēl ir kāda minūte, es atcerēju sakarā to Covid, ko gribēju arī pacelt un varbūt padalīties ar tev tos novērojumus. Viens ir, nu, redz, valsts, valdības nāk it kā pretī tiem, nu, lai uzturētu ekonomiku, jo Covid, nu, daudz ko iespaido. Un ja mēs skatāmies, kā tas notiek gan Latvijā, un gan arī pasaulē. Ja? Es no sākuma skatījos, kā tas notiek pasaulē, jo mazliet, nu, pasakoju līdz akciju tirgumu un tā. Un tur arī atbalstīja lielos uzņēmumus, lielos, kā izdzīvot. Un ļoti interesanta tendence arī šeit mums ir Eiropas tie uzstādījumi, jo tikko arī turismam un kam tur ir atbalsts būs, tagad atbalsts būs, ja tur tie miljoni ir iedot, bet tev jābūt miljonam apgrozījums un kā, un ja tev ir kaut kāds nelielāks uzņēmums, ja tev nekas nepienākās, nu tev, principā, kā tu saki, jābankrutē, vai ne? Jā. Mūsu rādio nevar saņemt nevienu kapeiku. Vai ne? Jā. Jā. Mēs tāpatās nevaram taisīt raidījums, mēs nevaram neko darīt, mēs elektrību nevaram samaksāt vairs, vai ne? Jā. Jā. Tu saproti, mums neatbilst, mums trīs cilvēki nevaram savākt, mēs esam divi cilvēki iekšu rādio, bet prieš kam vajag, es pat šīs podziņas, tu redzi, pie pulsu varu sarugulēt kā vajadzīgs, mēs ar tevi runājam, viss ir kārtībā un nekādas problēmas. Jā, jā. Jā? Tā ir jā, ka kaut kas neatbilst, nu, resti, protams, ka jābūt kaut kādai sistēmai, bet mums tādas tās sistēmas ir un agrāk mācīja padomu laikā, ja ka monopoli tas ir sliks, tad tagad kā reizi, tikai lielos. Pareizi, nu tiek tā monopolizēšanās, ja? Nu, jā, pasties. Un tā noslāņošanās, un rezultātā ir, kad ir daži tikai tie bagātie, ko mēs raidījumi iesākām, rekā mums cikls izgāja, mēs iesākām pa bagātiem un nabagiem, un atkal esam beigās pie tā paša. Nu jā, redz, ļoti skumīgi, ka tā ir, nu, bet vispār es neesmu redzējis nevienu ar Covidu slimu. Es zinu, kas ir sēdējuši tajā karantīnā, ja, atbraucot no ārzemēm. Un ja tie nebrauktu no tām ārzemēm šurp un netiktu ielaist iekšā, tad mums vispār nekāda Covid nebūtu bijis šeit Latvijā. Ja. No kurienes viņam būtu? Tā varētu ja, un tie vīrusi ir tūkstošiem dažādu vīrusu. Mūsos iekšā baktērijas vīrus, kas tikai nav. Priekš tam ir mūsu imūna sistēma, priekš tam ir veselais saprāts cilvēkiem, priekš tam ir veselīgs dzīvesveids un daudz kas cits vēl. Tur es tev piekrītu, un tu arī, man liekas, pa veselību kādreiz dikt rūpējies vai vismaz interesējies, jo... Visu laiku arī tagad nevis kādreiz. Jo tu jau pieminēji, mums daudz citādā veidā iet bojā, slīkst, nodzerās, arī nespējīgi, tu jau pieminēji, viss kaut ko dara. Pats tuberkloze, kas praktiski pie mums nebija, atnākus atpakaļ, vēl daudzas citas slimības, kuras tagad, visas tās hroniskās slimības, kuras ir ielaistas un kuras, diemžēl, netika... darīts nekas lietas labā, lai cilvēks būtu vesels un dzīvot. Tie visi ir praktiski aizgājuši gandrīz vai uz to pasauli. Diemžēl tas pilnīgi, pilnīgi garam un pilnīgi neatbilst tam, kā tam vajadzētu būt un nenotiekās, kā tam vajadzētu notikties. Diemžēl. Un tas arī skumi, kā tu tikko pasaka, aizgājuši to pasauli. Pavisam nesen es biju uz divām bērēm krematorijā. Un, nu, reklāmas industrijā vien bija Ilze Tauriņa, AV Sol dziedātā, ļoti pozitīvi, gaišs cilvēks, 53 gadi gatavs. Un ģimenes cilvēks un paliek bērni.
Otrs režisors Jānis Kotels arī bija pēc nedēļas, arī, nu, arī knapi 60 gadi vai ne. Nu, un kas par lietu? Nu, nezinu, nu, arī kaut kādas, nu, nu, veselības problēmas, nu, kādas jau mums tagad ir visādi. Nu, bet... Nu, droši vien jau, ka... Bet ne Kovids. Ne Kovids, ne, ne, ne Kovids, vienkārši. Ne Kovids, ne Kovids, jā. Un, un, un neviens nepiesēja to Kovidu klāt. Nē, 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 nebija Kovids. Nu, redz, cik vienkārši, bet, diemžēl, mums, es saku, daudzas lietas ir pilnīgi greizi, nepareizi ar kājām gaisā, ne tā, kā tam vajadzētu notikties. Jā, nu, nu, es tikai gribētu novēlēt, lai visiem ir veselība, lai labs prāts un lai ilgāk varam dzīvot un baudīt šo Latviju un elpot šo skaisto gaisu. Un, un dabu. Un dabu, jā, un, jā. Un mīlēties, un kas var, lai ražo bērnus un... Un skolo jā. Viņus, lai jā. Izskolo. Jo, Valdī, es savā tie muzīkas plakātā, tu zini, ko es uzrakstīju, ka man vajadzēja tādu īsu vienā teikumā pateikt kaut ko svarīgu. Es uzrakstīju, skaistākais, ko cilvēks uz zemes ir radījis, ir mūsu bērni un mūzika. Jā, jā, var piekrist. Pilnīgi noteikti jā, piekrist. Īsi. Paldies, Juri. Jā. Ļoti labi. Labi. Paldies, Valdi, tev. Atgādināšu mūsu mīļiem klausītājiem, ka man šodien viesos gaismas pilī bija Valdis Tilgalis, Indonēzijas goda konsuls Latvijā un uzņēmīgs, dūšīgs, stiprs, jauns vīrs, kurš ir savu dzimtskoku ar 1000 cilvēkiem apmēram apzinājis un savācis, salasījis, uzrakstījis biezā, biezā grāmatā. Jā, un vēl daudzas citas lietas vajadzīgas un derīgas un skaistšai pasaulē. Un var cikot, paldies, Valdi, tev, paldies mūsu mīļiem klausītājiem, un mūsu raidījuma atkārtojums būs svētdien no 10:30 līdz 12:00 un sestdien svētdienas naktī no 2:00 līdz 4:00. Un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies! Paldies visi!